Viņa draugi, esiet sirsnīgi sveicināti šajā vakarā. Tie no mums, kas esam satikušies gan šeit Zoomā, gan arī Facebookā, es gribu cerēt, ka jūs varat mani dzirdēt. Un mēs varam turpināt mūsu Bībeles studiju ciklu. Mēs šodien turpinām apskatīt Mateja evaņģēliju, un mēs esam nonākuši pie šī evaņģēlija pēdējās tādas lielākās Jēzus runas, vai drīzāk droši vien vēsturiski mēs varētu sacīt dažādu runu apkopojuma. Un pagājušajā reizē jau mazliet iesākām to apskatīt. Tā ir evaņģēlija 24. Nodaļa, mazā apokalipsi, kā mēs runājām, tātad vēsts par to, kādā veidā Dievs šajā pasaulē darbosies un darbojas, un kādā veidā mēs, kā Kristu sekotāji, esam aicināti skatīties uz nākotni, uz pasauli. Un es tikai pavisam īsi atgādināšu, ka pagājušajā reizē mēs jau runājām, ka kristīgajā izpratnē pasaules gals ir kaut kas pietiekami pozitīvs. Proti, ja mēs lietojam šo vārdu telos, šī vārda oriģinālajā nozīmē, tad telos attiecas uz mērķi. Tas ir gals tādā ziņā, ka ir sasniegts gala mērķis, ir sasniegts tas, uz ko viss ir gājis. Un Bībeles izpratne ir tāda, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā Dieva vaiks vai Dieva klātbūtne ir dažādu iemeslu dēļ apslēpta vai aizsegta. Un tie dažādi iemesli ir, ka no vienas puses tā vispār mēs kā cilvēki un kā radība varam pastāvēt tās milzīgās un varbūt pārlieku spožās gaismas priekšā, kas būtu bezgalīgais, neierobežotais Dievs, lai mēs varētu būt un lai mūs varētu radīt Dievs mazliet ierobežosē. Tas ir viens iemesls, un otrs iemesls ir, protams, tas, ka mēs dzīvojam diezgan lielos pārpratumos par Dievu, tāpēc, ka mēs par šo mūsu prātam praktiski neaptveramo noslēpumu spriežam, izejot no savas cilvēciskās pieredzes. Un līdz ar to mēs, kā Bībele to sacītu, bieži vien uzkonstruējam dažādus elkus, dažādus maldīgus Dievu priekšstatus tā vietā, lai patiešām būtu kontaktā ar to, kas ir visas mūsu esības pamats. Nu lūk, un šajā pasaulē, kurā Dieva vaiks ir, kā jau teicu, mazliet aizsegts, mēs pakāpeniskajam pretī tam mirklim, kad tā Dieva klātbūtne un Dieva mīlestība, par kuru šobrīd mēs tā kā runājam un uz ko mēs ceram un ko mēs varbūt piedzīvojam atsevišķos dzīves mirkļos, kad tā parādīsies un piepildīs šo pasauli visā tās veselumā, kopumā un pilnībā. Un tas ir tas mērķis. Bet, lai tas tā varētu notikt, kā mēs runājam pagājušreiz, tai šobrīd esošajai lietu kārtībai, vai izsakoties Bībeles valodā, tai pasaulei, kādā mēs šobrīd dzīvojam, ar to saprotot ne tik daudz fizisko realitāti, lai gan arī varbūt to, bet galvenokārt mūsu sociālās attiecības, mūsu savstarpējo attieksmi un veidu, kā mēs vispār viens pret otru attiecamies un kā mēs rīkojamies un tā tālāk, tam ir jābeidzas un tā vietā jānāk kaut kam jaunam. Un kā jau runājām, Kristus saviem mācekļiem ļoti skaidri mācīja, ka Dieva valstība no vienas puses ir jau šeit, tādā nozīmē, ka Dievs nevienu mirkli nav pārstājis būt īstenais valdnieks un īstenais visa notiekošā teiksim, avots un tas, kurš to visu tur savās stiprajās un gudrajās rokās. No otras puses, tas, ko nozīmē Dieva valstība, tas, kā īstenībā varētu būt un būs cilvēciskās attiecības, tas vēl nav parādījies, bet līdz ar Kristus nākšanu tas process ir ļoti strauji iesācies. Un atšķirībā no saviem laikabiedriem, kuri Mesijas darbību vai šī te Hristos svaidītā darbību saprata, ka tas ir stāsts par to, ka laiku beigās nāk šis dievišķais sūtnis, kurš tad vienkārši nodalīs ļauno no labā, lai beidzot visi tie ļaundari mums netraucē dzīvot un lai mums būtu tāda uzelpa. Ka īstenībā Jēzus sacīja, nē, Kristus nāk pakāpeniski, teiksim tā, viņš nāk vairākos posmos. Un tas pirmais posms ir, ka viņš parādās mūsu vidū kā viens no mums. Kristus parādās kā šis aicinājums vai aicinātājs, kurš aicina mūs no vecās domāšanas
pāriet uz jauno domāšanu. Viņš nāk tā tad nevis vispirms kā kaut kāds soģis, kurš vienkārši paskatās uz mums un saprot, ka te nekas nebūs un vienkārši mūs nosoda un atstumj uz mūžīgiem laikiem, bet viņš nāk kā mūsu draugs, viņš sēžās ar mums pie viena galda, viņš ar mums sarunājās, viņš dara brīnumus ar mums, tādā ziņā, ka pārvērš mūsu domāšanu un pārmērš mūsu sirdis, un rezultātā mēs kļūstam par debesu valstības dalībniekiem. Un tad tikai vēlāk, sacīsim tā, Kristus nāk, vai nāks, vai šis tad Dieva sūtnis nāks, lai to darbu pabeigtu. Un tad patiešām tas būs brīdis, kurā mēs sacīsim, nu re, mēs jau zinājām un mēs jau ticējām, ka naidam un slepkavošanai un savstarpējai tādai iznīcināšanai un ievainošanai Dieva valstībā īsti vietas nav. Un re, beidzot, tas mērķis ir sasniegts, tas piepildījums ir sasniegts. Tātad Dieva valstība nāk, viņa nāk pamazām, viņa nāk gluži kā līdzībā sacīts kā sēkliņa, kas aug, kā rauga piciņa, kas lēnām pārņem miltus un mīklu un viņu pārveido. Bet šajā nākšanā, kura ir maiga tāpēc, lai mums būtu iespēja vēl pāriet pāri tai robežai vai izsprukt no tās elles lokiem laukā un patiešām mainīt to savu domāšanu, līdz ar to mainīt to garu, kam mēs piederam tā tālāk. Tāpēc, ka viņa ir maiga, tas nozīmē, ka viņa arī sastopās ar tās vecās pasaules pretestību. Un atceraties, mēs runājām, ka tas ir veids, kā mēs varam šodienas valodā ļoti, nu, varbūt, es nezinu, vai tas ir vienkārši, bet, nu, salīdzinoši, es pieņemu vienkāršāk saprast, par ko tad iet runa, tad, kad ir aprakstītas visas tās briesmas un šausmas, ir tīpaši Jāņa atklāsmas grāmatā, lai gan tas ir pilnīgi vēl atsevišķs stāsts un atsevišķs īpatnējs, īpašs literatūras veids. Tās šausmas, ko mēs parasti asociējam ar pasaules galu, īstenībā nav stāsts par pasaules galu, bet par to cīņu, kura norisinās un sāsinās īsi pirms tas mērķis tiek sasniegts. Nu, tas ir tā kā tu peldi un ir vēl pēdējie metri atlikuši un tie ir īpaši grūti un tur ir īpaši jācīnās vai tu skrien maratonu un tie pēdējie 100 metri liekas īpaši, īpaši sarežģīti, tāpēc, ka vienkārši ir ļoti daudz spēka atdots un tā visa pretestība ir maksimāla. Maksimāla pretestība tam, lai tas mērķis netiktu sasniegts. Nu, lūk, un tad mēs runājām, ka Mateja evaņģēlija 24. Nodaļā cieši savijas kopā vairākas tēmas, un es uzreiz jau pagājušreiz teicu un vēlreiz šodien gribu pasvītrot, ka mans mērķis šajās pāris Bībeles studijās, kad mēs runāsim par šo un runājam par šo tekstu fragmentu evaņģēlijā, nav kaut kā pilnībā izsmelt tēmu par tā saucamo eschatoloģiju, vai tātad mācību par tiem pēdējiem laikiem, par nākotni, par to, uz ko mēs visi virzamies. Tāpēc, ka kristīgajā teoloģijā, protams, tā tēma ir interesējusi daudzus, jo daudzus cilvēkus un ir sarakstīti kalni grāmatu, bet, nu, protams, lielākoties tās ir bijušas mūsu fantāzijas, un man negribētos pārāk tajā bedrē iekrist. Un tāpēc es jums teikšu tā, ka manuprāt, Mateja evaņģēlija 24. Nodaļu mēs pārsteidzošā kārtā varam galvenokārt skaidrot kā nodaļu, kura jau ir piepildījusies un pašlaik piepildās. Pie tam nevis tādā nozīmē, ka tūlīt būs lielais pasaules gals klāt, bet tūlīt jūs jutīsiet kā. Mēs pirmajā daļā, respektīvi pagājušajā reizē jau runājam par pirmo nodaļas daļu, pirmajiem pantiem. Šodien es gribētu sākt ar 15. pantu un sacīšu, ka no 15. panta uz priekšu vispirms ir viens fragments, kas runā par ļoti konkrētu vēsturisku notikumu, kā mēs arī to jau paspējām pieminēt pagājušreiz, kas ebrejiem bija tāds ļoti uzskatāms piemērs un varētu teikt paraugs tam, ko nozīmē, ka viena pasaule beidzas. Un tā vietā sākas jauna.
Jo es gribētu, lai jūs saprotat, ka Jeruzalemes izpostīšana 70. Gadā, un tas visticamāk ir notikums, kas ir noticis vēl pirms Mateja evaņģēlija tapšanas. Es labi apzinos, ka, protams, teologu starpā ir strīds, un varbūt kādi ļoti pieturās pie tā, ka evaņģēlijs ir agrīns, un tie tiešām ir pravietojumi, un tur ir bijuši teksti sarakstīti, pirms vēl tas viss ir noticis. Izskatās, ka tomēr nē, izskatās, ka tas evaņģēlijs ir rakstīts pēc šiem notikumiem, lai zināmā mērā palīdzētu lasītājiem saprast, kas tad tajā 70. Gadā notika. Tad lūk, 70. Gadā Jeruzalemes izpostīšana jau nebija vienkārši kaut kāda tāda militāra sakāve vai ekonomiska sakāve. Tā bija patiešām vārda burtiskā nozīmē, vismaz ebrejiem, jūdiem, viņu nācijas pamatu pamatus satricinošs notikums. Tas bija kaut kas tāds, kas iedragā vispār atstāja lielu jautājumu. Vai vispār vēl ir kaut kāda nākotne, vai vispār tam, kam mēs esam ticējuši, vispār ir bijusi kaut kāda jēga. Jo, protams, līdz ar Jeruzālēm tiek nopostīts Jeruzālēmas templis vai dievnams, un es nezinu, cik daudz jūs to zinat vai nē, vecajā derībā pircās Mozus grāmatās, cita starpā ir atrodami norādījumi, ka visa dievkalpošana, ir jānotur tajā vietā, ko Dievs izraudzīs. Un vēlākie teksti saka, ka tā tad, nu, vienīgā vieta, kur tā pa īstam drīkst notikt upurēšana, kur tā pa īstam var notikt līdz ar to arī dievkalpojumi, uz kuriem, piemēram, sinagogu sanāksmju sapulču lieta bija tikai tāda kā norāde, un sinagogas bija tāds, nu, kā lai pasaka, tāds pagaidu risinājums, tad, ka tu nevari fiziski nokļūt tai vienā vietā, kura visai dievkalpošanai ir jānotiek, un tā ir Jeruzalem, tas ir Jeruzalemas templis, nekur citur. Tu īsti to nedrīkst darīt. Kā jau teicu, sinagogas dievkalpojumā tu vienkārši, nu nezinu, lūkšanās un kopībā un tā tālāk tā kā, nu, tuvojies Dievam, bet principā tu tā kā visu laiku skaties uz to, ka tev varētu būt kādā brīdī iespēja to īsto liturģiju un to īsto kalpošanu pieredzēt un tā tad būtu, kā jau teicu, Jeruzalmē. Tas vairs nav iespējams. Vienīgā vieta, kur šis te jūdu dievs, kā paši ebreji to saprata, ir noteicis, ka tur var notikt īstā dievkalpošana, kura cita starpā nozīmē grēku izpirkšanu, kura nozīmē, teiksim, visas pasaules atjaunošanas un svētīšanas un uzturēšanas rituālu, tā vieta vienkārši ir pārstājusi eksistēt. Līdz ar to ir pārstājusi eksistēt galvaspilsēta šai nācijai, šai kultūrai, ir pārstājis eksistēt reliģiskais centrs, līdz ar to, protams, arī ļoti daudzi to saistītie cilvēki, priesteri un tā tālāk rakstu mācītāji un zinātāji arī ir nogalināti un gājuši bojā nenormāls apjoms ar dažādiem tekstiem gājuši bojā un tā tālāk. Tāprojām. Tā ir katastrofa. Un tas vēsturiskais, es jau pagājušais teicu, tas vēsturiskais stāsts ir vienkārši šausminošs par to, cik ļoti brutāls īstenībā bija šīs pilsētas aplenkums, cik ārkārtīgi, nu, teiksim tā, skarbi bija tie notikumi, kas tautai bija jāpiedzīvo. Un tāpēc šeit tātad mēs redzam, kā notiek atsaukšanās uz to, ka Kristus šajā pēdējā lielajā runā, Mateja evaņģēlijā atceraties piecas runas, ja kopumā atbilstoši piecām Mozus grāmatām, šajā pēdējā lielajā runā, Jēzus to ir paredzējis. 15. Pants, bet kad jūs redzēsiet svētā vietā vai svētajā vietā izpostīšanas negantību, kā savu pravieti Daniela ir pasludināts, kas to lasa, lai saprot, tad tie, kas ir jūdajā, lai bēg kalnos, kas ir uz jumta, lai nekāpi lejā paņemt kaut ko no sava nama, un kas ir uz lauka, lai neatgriežas atpakaļ paņemt savas drēbes. Bet vai grūtnieciem un zīdītājām tajās dienās, un lūdziet Dievu, lai jūsu bēgšana nenotiek ziemā vai sabatā, tādas bēdas nav bijušas kopš pasaules iesākuma līdz pat šim laikam, un nekad arī nebūs. Ja šīs dienas netiktu saīsinātas, neviens dzīvais neizglābtos, bet izredzēto dēļ šīs dienas tiks saīsinātas.
Kā jau teicu, te varētu iet ļoti smalkās detaļās un mēģināt tagad visu ļoti precīzi saprast, bet es aicinātu jūs uzmanīties, atceraties iepriekšējā reizē izskanojušo brīdinājumu, nepievilieties un neļaujieties, ka jūs pārāk nobiedē ar kaut ko. Šeit mana hipotēze, vai es vismaz, tas nav mana hipotēze, es pārstāvu to virzienu interpretētājos, kuri saka, ka šeit iet runa tātad par šo te vēsturisko notikumu. Un runa ir par to, ka Kristus bija paredzējis, kā mēs arī jau runājām, ka reliģiskais fanātisms agri vai vēlu noved pie ļoti asiņainiem konfliktiem, un šķiet, ka Jēzum bija pilnīgi skaidrs, ka agri vai vēlu, un drīzāk agri nekā vēlu, notiks kārtējais mēģinājums romiešus uzvarēt ar varu, tikai tāpēc, ka lūk, mēs ticam Dievam, tikai tāpēc, ka mēs ceram uz Dieva žēlstību un palīdzību, mēs iesim pretī visam, ko militārā un cita veida sapratne un gudrība saka. Jēzus pazina savus laikabiedrus, viņš pazina cilvēka dabu, viņš pazina tos, kuri tobrīd bija pie varas, ne jau vēl viņš tik ļoti viņus arī kritizē un aicina, atceraties, kaut tu zinātu Jeruzālēm, kas tev pie tava miera ir vajadzīgs, bet Jeruzāleme to atraida. Viņa atraida to lēno, mierīgo, varētu teikt, moderni sakot, organisko transformācijas procesu, kurš, protams, arī nav bez savām cīņām, un tā vietā mēģina ticēt tik pa brīdim kādam viltus mesijam, kā tu līdz runāsim, viltus šim te glābējam, kurš saka, nedarīsim lēnām, darīsim ātri, darīsim ar ārējiem fiziskiem līdzekļiem, ar zobenu rokās mēs cirtīsim sev brīvību, mēs ar zobenu rokās tos vecās pasaules pārstāvjus vienkārši nostumsim malā. Nesaprotot, ka tādā veidā mēs paliekam tajā vecajā attiecību un domāšanas kontekstā, un tā vietā mums vajadzētu rīkoties kaut kā savādā. Un par ko tad iet runa šajā fragmentā, kā pētnieku uzskata, Jēzus tātad esot saviem mācekļiem sacījis, ka tanī brīdī, kad jūs redzat un jūtat, ka šis te konflikts ir nobriedis, kad sākas tātad militāra, kārtējā militārā pretošanās romiešiem, kad jūs redzat, atsakot, ka tātad lauva tiek raustīts aiz ūsām un sāk jau rūkt un karaspēks, kā saka, ir gatavs dot pretriecienu. Vienīgais, ko jūs varat darīt, ir ātri un noteikti bēgt. Un tas, starp citu, ir ļoti interesants, tāds vispārējais temats, kas arī mūsu tautai, starp citu, un daudziem trimdā nokļuvušajiem, aizbēgušajiem mūsu tautiešiem bija īstenībā ļoti, ļoti interesants un tāds pārdomu vērts temats par to, ka jā, šeit Kristus saka, ja tas tā notiek, jūs redzat, ka tur tas karaspēks jau ir izvērsts, līdzīgi kā Daniela grāmatā bija aprakstīts, kā tās militārās kampaņas notiek tēlēnā veidā, tad viņš saka, tie, kas ir Jūdejā, vienkārši beidziet kalnos. Pie tam tas notiek ļoti ātri, 17. 18. Pants, tātad, ja tu esi uz jumta un redzi, tad vienkārši uzreiz ej laukā no šīs pilsētas. Kāpēc es to uzsveru? Tāpēc, ka ir daži vēsturiski, vēsturnieki varētu teikt, daži tādi vēsturiski, tādas vēsturiskas liecības, kuras runā par to, ka īstenībā kristieši esot izpildījuši šo teiksim, Jēzus aicinājumu un aizbēguši. Un iedomājieties, kāds tas ir no vienas puses it kā kauns, jo, taču mūsu nācijai tagad uzbrūk pretinieks, mēs tagad visi esam savējiem, mums ir ar asinīm jāaizstāv savus ticības gods, vai ne? Un tieši tie reliģiski cietākie, pārliecinātākie Jēzus laikabiedri un vēlāko gadu, teiksim, cilvēki, viņi bija tie, kuri tātad ļoti, ļoti uzsvēra, ka mums ir jāpaliek, mums ir jācīnās līdz galam. Tikai tad Dievs būs ar mums, ja mēs cīnīsimies līdz galam. Un iepretī tam Jēzus sacīja, tās cīņas, kuras mēs paši
inicēja, kur mēs paši to elli sakuram, kur mēs paši tur, saproties, novedam visu līdz tam, kas sāks asins izliešana, no tām cīņām izvairīties, vienkārši aizejot, vienkārši pametot šo kaujas lauku, nav nekas nepareizs. Tas mazliet, es pat atļautos sacīt, sasaucās ar dažām epizodiem paši Jēzus dzīvē, kur viņš tur, piemēram, ir kaut kādā sinagogā vai kaut kur citur, un tur izceļās, teiksim, ļoti liela asumi un kādi, kas ir gatavi nomētāt viņu ar akmiņu. Nu, viņš nepaliek, viņš nestāv tur tagad lūdzu, sāksim kauties, viņš dodas prom. Un dažkārt tas to spiedienu mazliet arī nomierina un Jēzus izdzīvo un iespējams arī tie cilvēki kaut kādā ziņā neizdara neatgriezniskas sliktas lietas. Ja. Un tas bija kaut kas ļoti īpašs. Jēzus mācīja, ka tu nedrīksti piekāpties. Un klausieties ļoti rūpīgi, tas manuprāt ir ārkārtīgi svarīgi. Tu nedrīksti piekāpties tur, kur iet runa par šiem garīgajiem principiem. Respektīvi, tā nepiekāpība, kas tev kā Kristus māceklim ir nepieciešama, lai tu varētu līdzdarboties pie nākotnes valstības tapšanas, ir tas, ka tu neņem rokā to zobē, tādā ziņā, ka tu nesāc lietot tās vecās metodes pret saviem ienaidniekiem. Tādā ziņā esi absolūti nepiekāpīgs. Nu tā, ka ja tev tur, zini, krusts ir jānes, tad nes krustu. Bet neesi āzis, es atvainojos, neesi vienkārši nepiekāpīgs tādā ziņā, ka tu paņem rokā zobenu un viss, un tagad tā ir reliģiska cīņa, un pat ja viss saprāts un visa loģika man teikt, ka ir jāmet miers, ne, es turpinu cīnīties, es turpinu iet līdz galam, kāpēc? Tāpēc, ka lūk princips. Tādā nozīmē, dažkārt izvairīties no šīs cīņas ir īstenībā, tas nozīmē palikt uzticīgam tam, kas tu esi, jo tur, kur asinis šķīst uz visām pusēm, tur bieži vien mums ir ārkārtīgi sarežģīti nenopozicionēties. Un faktiski, nu jā, Jēzus mācekļi bija ļoti neparasts savā ziņā izņēmums, kur tātad viņš esot mācījis, kā arī Matejs to mums apliecina, ka tad, kad notiek šīs nelaimes, mēs drīkstam bēgt un mums dažkārt vajag bēgt. Nepārprotiet mani vēlreiz. Droši vien tanī brīdī, kad ir jāstājas pretī agresoram, kurš vienkārši tiešām bez pamata nāk mums pretī, tad mums atkal jāmācās no Kristus, kurš arī tā mācēja nostāties un kurš mācēja iziet priekšā saviem gūstītājiem un sacīt, ko jūs meklējat, un ja jūs mani meklējat, tad lai pārējie aiziet, mēs par to vēl runāsim. Un viņš tā tad mācēja arī iet uz tādu risku, un viņam nu galīgi nevar pārmest, ka viņš būtu kaut kā gļēvs bijis un kaut kā briesmīgi saudzējis savu dzīvību un slapstījies pa kaktiem, vai ne tāpēc, lai izvairītos no ciešanām. Nē. Bet te ir tā smalkā lieta. Te ir tā smalkā lieta nepiedalīties neauglīgajos elles darbos, bet stāvēt stingri tur, kur tiešām ir jāstāv. Un atšķirt to dažkārt dzīves kontekstos nav nemaz tik vienkārši. Tur ir vajadzīga tāda svētā gara izjūta un arī zināmā mērā tāds tiešām pravietisks skatījums uz lietām. Ja, tā kā, nu, es tikai to gribētu ļoti uzsvērt. Bēgt un, jā, vēsturiski pētnieks saka, ka iespējams tieši tāpēc kristīgā kopiena varēja pastāvēt. Pirmkārt, viņa jau tobrīd bija spiesta šie cilvēki izklīst un vēlāk, kad jūdi sāka viņus vēl vairāk vajāt, viņi vēl vairāk bija spiesta izklīst un tā tālāk, bet viņi palika dzīvi. Viņi palika dzīvi un līdz ar to Jēzus, kas bija parūpējies par viņu dzīvību, faktiski tādā veidā arī parūpējās par to, lai evaņģēlija šajā pasaulē saglabātos un tiktu izplatīts. Jo, ja, teiksim, kristieši būtu dzīvojuši ar tādu pašu fokusētību uz tām celtnēm un tiem akmiņiem, kā mēs pagājušreiz runājām, kā daudz viņa laikabiedri, tad visticamāk tur arī viss tas būtu beidzies. Ja? Nu, vienkārši tā nelielā ļaužu kustība tur arī būtu apsīkusi, bet nē, šī labā gana balss, es atļaušos tā to interpretēt, kurš rūpējās par to, lai viņa avis, tieksim tā, netiek izpostītas.
Tad tā labā gana balss bija arī tā, kas ne tikai izglāba šos cilvēkus, bet izglāba arī pašu ganāmo pulku un pašu vēsti. Ja vilki nāk visapkārt, tev ir tiesības bēgt. Ja tā cīņa ir bezcerīga un ja tā cīņa ir tāda, kurai vēl jau vairāk nav īsta pamata, esi gudrs un saproti, kur tu vari piekāpties un kur ne. Tātad ļoti svarīgs temats. 19. un 20. pants. Bet vai grūtniecēm un zīdītājām tajās dienās un lūdziet Dievu, lai jūsu bēgšana nenotiek ziemā vai sabatā? Ja mēs to attiecinātu uz pasaules galu, tad gan tas būtu ļoti interesanti, vai nekad nedrīkst pasaules gals, tas lielais pasaules gals pienāk ziemā. Bet nu šeit iet runa par to, kad tanī brīdī, kad tev ir jādodas prom no mājām, vienkārši ar to, kas tev ir rokās, tad ir ļoti labi, ka tā nav ziema, jo tev kaut kur pa nakti ir jāpaliek taisa kalnos un tā tālāk tā projām. Un šeit es redzu ieskanamies šīs rūpes, kuras acīm redzot vēlākajos tekstos un atmiņās par Jēzu tika saglabātas. Tas ir viens no viņa tādiem raksturīgiem elementiem. Viņš rūpējas vēlreiz par to, par tiem cilvēkiem, kas ir viņam līdzās. Atceraties tās evaņģēļa epizodes, kur tiek sacīts, ka tur pulcējas ļaužu pulka ap Jēzu, un viņam iežēlojas, viņš iežēlojas par viņiem. Viņš tāpēc tur ar viņiem runā un paliek līdz vēlai naktī, un tur daudziem no viņiem pēc tām sarunām tur dzīves mainās. Tāpēc, ka viņam ir reāli žēl, viņam ir reāli, viņam sirds sāp par šiem cilvēkiem. Pretstatā daudziem, vēlreiz atkārtošu viņa laika biedriem, kuriem sirds par cilvēkiem īsti nesāp, jo tie cilvēki jau visādi tur grēcīgi un nepareizi un šķīgi un tādi. Viņiem sāp sirds par lietu, par mūsu tur reliģijas tīrību, par mūsu ticības skaidrību, par mūsu templi, vai ne. Tur ir jābūt lietai. Un ja tā, ja tempļa dēļ tur jāziedo kāda cilvēka dzīvība, vai varbūt simtiem vai tūkstošiem cilvēku dzīvību, tas vienmēr ir tā vērts, vai ne? Jo būs taču vēl cita dzīve, un tur tad visi varēs baudīt, bet šeit tā tad ziedot dzīvības nav nekas. Tad, lūk, Jēzum ir pilnīgi pretēji. Viņš ne tikai vēlas izglābt dzīvības, bet viņš pat rūpējas vai saka, cik tas būtu labi un svarīgi, ka tas viss nenobriestu tanī brīdī, kad jums tas ir grūti. Bet kāpēc es gribu to ļoti uzsvērt vēl 19. pantu ir? Viņš saka, bet vai grūtniecēm un zīdītājām tajās dienās? Un te es gribētu atgādināt, ka vēl pirms pāris reizēm mēs runājām par slavenajiem vaidu vai vaimanu vārdiem, kurus kā mēs runājām bieži, nu tātad 23. Nodaļa, kur bieži vien tulkotāji tos ļoti mīl, teiksim, skaidrot kā tādu soda pasludinājumu. Vai jums farizēji, ja, kā jūs dabūsiet? Vai. Un atceraties, es toreiz pieminēju, ka tas vārds, nu jā, viņš var paredzēt sliktu tādu intonācija ar to, ka tu saki vai, kas viss ar tevi tagad var notikt vai notiks, ja tu tā turpinās darīt. Bet vienlaiks tur ir žēlums. Un te jūs redzat to. Šeit ir tas pats vai vārdiņš un diez nu vai Jēzus tagad tās grūtniecas un tās, kurām ir mazi bērni, tagad kaut kā īpaši nosoda. Gluži otrādi viņš jūt līdzi. Un es gribētu, lai jūs to mazliet saprotat, ka arī tie iepriekšējie vārdi par farizējiem un rakstumācītājiem un liekuļiem un visiem, kurus mēs tur gribam nosodīt, vai ne, jo rekā Jēzus viņus nosodīja, nu, atcerēsimies šo 24. Nodaļas 19. pantu, kur es, nu, man ārkārtīgi, kā lai pasaka, sarežģīti būtu šeit ieraudzīt, ka Jēzus saka, cik slikti ir, ka tur būs grūtniecas un zīdītājas, jā. Cik tagad viņas ir sliktas, īpaši sliktas tajā laikā, nosodījuma vārds. Nē, tas ir žēluma un līdzjūtības vārds. Ja? Un tas tikai vēlreiz atgādina, ka mums pašiem jāuzmanās, kā mēs Kristus vārdus interpretējam. Bet mums tas nav īpaši šobrīd, nu, teiksim tā, kā lai pasaka, skaidrs, jo tās mūsu asociācijas ar tā laika pasauli un dzīvi, un ko tur nozīmē ziema, un ko tur nozīmē būt sievietē ar mazu bērnu, kaut kādos ekstremālos bēgļu gaitu stāstos vai grūtniecē tiešām.
kura tiešām jādodas cauri 1100 kājām vai uz kādu dezelīšu labākajā gadījumā. Tas ir ļoti sarežģīti. Es tikai gribētu teikt, ka šeit ir arī viena ļoti interesanta lieta attiecībā par Jēzus piedzimšanu. Jā. Mēs runājām, ka, piemēram, Lūkas evaņģēlijas rada tādu iespaidu, ka bez mazvai grūtniecības pēdējā mēnesī, pēdējās dienās Marija dodas uz Betlēmi no Nacaretes, un tad viņi ierodās, vai ne, un viņai ir jau sākušās bez mazliet dzemdības, un tad nu, viņi meklē kādu vietiņu, kur palikt, un šie te austrumi cilvēki, kas normālos apstākļos ir nenormāli viesmīlīgi, un drīzāk paši izies uz ielas nekā savam ciemiņam, ir sevišķi, ja tā ir māte, kas gaida bērnu, nedos vislabākos apstākļus, pēkšņi nē, visas viesnīcas ir ciet, zinat to, vai ne, un esam runājuši par to, un viņai nākas tā tad, nu, nezinu, dzemdēt tur, kur ir lopiņi, un mēs runājam, ka tas neatbilst tajā austrumu kultūrai, un visticamāk, ka Marija nedevās ceļā tad, kad bija šis te viņas gaidīšanas laiks jau tik ļoti tū, finišam. Līdz ar to viņa tajā Betlēmē, kā mēs esam kādās citās lekcijās pieminējuši, visticamāk uzturējās ilgāku laiku, un tur tad arī normālos apstākļos Jēzus piedzimst. Nu, tātad šeit vēlreiz rūpes par to. Ja Jēzus rūpējas par šīm grūtniecēm un zīdītājām pie Jeruzalemes aplenkšanas, kā mēs varētu iedomāties, ka Dievs nerūpējas par Mariju, tad, kad Jēzus nāk pasaulē. Ja? Nu, mums te jābūt ir konsekventiem. Dievs Jēzu atklājas kā tāds, kurš rūpējas. Kurš rūpējas gan par šīm sievietēm, gan par šiem mazajiem bērniem. Jo arī viņi, protams, dabū pamatīgi ciest. Ja? Nu, tāds, priekš manis tā ir ļoti interesanta lieta. Tātad reliģiskie fanātiķi, kuri saka, mirstiet nost, tas ir tā vērts, tas, ka tur bērni, mēs viņus izliksim, es atvainojos uz pilsētas mūriem, lai viņi mums ir dzīvais aizsaks, vai ne? Ja kāds tur grib bumbot, tad noliksim tur bērnu dārzu, vai ja? Tad varbūt nebumbos, tad varbūt negribēs tos bērnus spridzināt. Bet nu, ja uzspridzinās, nu, ko lai dara? Labāk, tad tas bērns nomirst ātrāk, nekā viņš tur ir izaudzis jau, un mēs esam daudz ziņā investējuši, un tad viņš nomirst. Ne? Šausmīga domāšana. Un iepratītam rūpes par tiem, kas ir svarīgi. Miers. Kāpēc ir vajadzīgs miers tajā Jeruzalemē? Tāpēc, lai cilvēki varētu dzīvot. Cilvēks ir centrā. Nu, tādā labā nozīmē centrā. Tas par ko ir stāsts. Tas ir tas, kas ir tā dārgā pērli, kuru Dievs meklē un atradas, viņš ir gatavs visu atdot, lai šo dārgo pērli iemantot. Tad ir 21. 22. Pants. Tādas bēdas nav bijušas kopš pasaules iesākuma līdz pat šim laikam un nekad arī nebūs. Ja šīs dienas netiktu saīsināts, neviens dzīvais neizglābtos, bet izredzēto dēļ šīs dienas tiks saīsinātas. Nu, atkal, jā, tas pasaules sākums, tātad kopš neatminamiem laikiem, tāda katastrofa nebūs bijusi. Jā, Jeruzālem ir tikusi iekarota, jā, viņas daļa, viņas iedzīvotāji tikuši aizvesti trimdā uz Babiloniju, jā, skaidrs, ir bijušas visādas tur katastrofas nelaimes, kas tik viss nav bijis. Bet Jeruzālem ir vienmēr bijusi Jeruzāle. Tas ir vienmēr bijis kaut kāds nu, pasaules centrs vai pasaules naba, kā rabīniskie teologi mēdz sacīt. Ja, tas ir tas punkts, ap ko daudz kas rotē, vismaz tajā svētās vēstures stāstā. Un pēkšņi Jeruzalemes nav. Un nevis tā, ka, kā lai pasaka, vienkārši nav, bet tur tiešām viss tiek iznīcināts un tai skaitā milzīgs daudzums cilvēku. Jo romieši patiešām, nu, godīgi sakot, nomirdināja badā un noslaptēja absolūti lielāko daļu no pilsētas iedzīvotājiem. Un viņa doma bija ļoti vienkārša. Ja mēs attaisīsim vārtus vaļā un ļausim viņiem izklīst pa kalniem, ko viņi darīs? Viņi savāksies un agrā vēl nāks apakaļ. Un romiešiem tāpēc bija tas princips, no šai gadījumā mēs vienkārši pārbraucam ar ceļa rulli pāri, tā, ka vienkārši, Tas beidzot, tas perēklis, kur visu laiku ir kaut kā dumpošanās, viņš beidzot pavisam cauri.
Un tāpēc tā katastrofa vēlreiz. Jūs saprotat, vēlreiz Jeruzalemē dzīvo, nu kā lai pasaka, nu tautas elite, tomēr, reliģijas elite. Nu, izglītoti, zinoši cilvēki. Nu kā lai pasaka, krējums. Un tas faktiski tiek pilnībā iznīcināts. Tāda katastrofa nekad nav bijusi. Un nekad nebūs. Tas ir tāds arī varbūt no vienas puses kā iedrošinošs vārds. No otras puses varbūt vēlreiz izceļ to, kāda tā katastrofa toreiz bija. Un 22. Pants saka, nu, ja tās dienas netiktu saīsināts, tur vispār neviens neizglābtos. Bet, nu, daži tur, protams, pa starpām pamanījās izglābties, neliels skaits cilvēku. Nu, tos tad mēs varam sacīt, tie ir izredzēti. Viņi ir izgājuši cauri LA, viņi reāli bijuši tur, kur vienkārši nu, mūsdienīgi izsakoties notiek bumbošana, un viņi tomēr ir izdzīvojuši. Ja. Tie ir tādi fantastiski stāsti, ja. Kur teiksim, nu nezinu, cilvēki piedzīvo absolūtu ārprātu, un te pašā laikā kādi no viņiem tomēr izdzīvo. Faktiski par liecību tam, kas ir noticis, un līdz ar to spēja izstāstīt šo stāstu par to, kā tas īstenībā viss ir bijis un noticis. Ne? Neviens dzīvais neizglābtos, tātad neviena dzīva dvēseli, ja? Neviens, kas ir dzīvs, neizglābtos, tātad visi tiktu noslaktēti. Bet nu, tas laiks tika saīsināts. Neprasiet man precīzi, ko tas nozīmē. Lasam tad droši vien jūdu avotus. Saprotam, ka jūdi to stāsta sajos sākotnējos avotos arī no kaut kādas savas perspektīvas. Nu, kā jau vēstur zinātni, tā ir vesela māksla. No visa, ko dažādi liecinieki stāsta, uzkonstruēt to reālo situāciju. Un es esmu lasījis dažādas grāmatas un ļoti varu sacīt, ka teiksim, izredzētās tautas vēsture ir nu, tipisks piemērs tam, cik ļoti var staipīt deķīti uz dažādām pusēm. Pēdējā laikā, protams, tā attieksme pret ebrejiem ir bijusi tik piesardzīga un pietātas pilna, ka kaut kādā ziņā tas viņu stāsts ir guvis vislielāko atbalstu, ja, bet ja mēs palasam iepriekš, tad, protams, bija visvisādi dažādas alternatīvas versijas, ja, par to, kas tur īstenībā ir noticis. Tātad viena stāsta, ka paši ebreji tur ir viens otru slaktējuši un beigās nolēmuši, ka ja mēs nevaram, kā saka, izturēt to aplenkumu, tad mēs vienkārši labāk iesim bojā un tā tālāk. Nu, līdz tam, ka tur esot bijis kanibālisms un līdz tam, ka romieši vienkārši ir daudz nogalinājuši un izlaiduši laukā tiešām tikai sievietes un bērnus, kādu daļu no viņiem un tā tālāk. Nu, tie ir tādi notikumi, kas atkal tikai mums atgādina, ka tad, kad cilvēce un cilvēki nonāk līdz savstarpējai slaktēšanai, tad tur bieži vien nav vairs nekādu variantu. Tur patiešām ir pilnīga taisnība, ka vienīgais, ko mēs varam prātīgi darīt, ir mēģināt izglābties no tās jūras, kurā mēs visi grimstam. Un tad ir ļoti interesanti. 23. un 24. Pants vijas kopā, tātad stāsts par šo vēsturisko katastrofu ar skatu jau nākotnē, bet vienlaikus arī nevar saprast, cik daudz tas tomēr ir ar tiem vēsturiskiem notikumiem saistīts. Jo 23. Pants, ja kāds jums tad sacīs, redzi te ir Kristus, redzi tur, neticiet, jo celsies viltus kristi un viltus pravieši un rādīs lielas zīmes un brīnumus, lai pieviltu, ja tas ir iespējams, arī izredzētos. Un šeit ir divas lietas. Tātad mums vārds Kristus viennozīmīgi asociējās ar Jēzu no Nacetas. Dažkārt tas tiek uztverts bez maz vai kā uzvārds, vai ne? Jēzus Kristus. Bet Hristos tātad nozīmē šis izredzētais, svaidītais, ar eļļu apzīmētais, ar eļļu iesvētītais. Un plašākā nozīmē, mēs varētu teikt, Hristos nozīmē glābējs. Jo tā bija vecās derības tāda ļoti bieži redzama situācija, kad tauta tātad dažādu savu pašas lēmumu un neprāta rezultātā nonāk ļoti sarežģītā ekonomiskā, militārā un sazin kādā citā situācijā un pati netiek vairs laukā. Un tad gaida vai ar prieku piedzīvo, ka rodas kāds,
kurš tā tad spēja šo tautu savākt un, un kaut kā izvest laukā no tā strupceļa, kurā viņi ir nonākusi. No turienes rodas šis sākotnējais koncepts, ka ir vajadzīgs šis vadonis, šis glābējs, šis izredzētais, dieva sūtītais, kurš tad ir tas, kurš var mūs no tā posta izvest laukā. Un tad lūk, Kristus šai gadījumā Jēzus no Nācaretes, kā Matejs to liecina, sacīja saviem mācekļiem, ka tad, kad tur sākās tas lielais ļembests, jūs vienkārši bēdziet, nedomājiet par to, ka jānokāp mājās kaut kas jāpaņem, paļaujieties uz Dieva žēlstību, paļaujieties uz to, ka, ka Dievs jums palīdzēs, nekavējieties nemirkli, vienkārši bēdziet. Un neticiet, kad kāds saka, bet mēs izglābsimies, mēs tūlītās pārgrupēsimies, mēs tūlītās tagad savāksim jaunu karaspēku un mēs to lietu atrisināsim. Viltus glābēji un viltus pravieši. Un kas viņiem ir ļoti interesanti, viņi rādīs lielas zīmes un brīnumus. Un te ir tas, kas izbrīna, ja? Un tā ir atkal tāda tradīcija, par ko mēs daudz esam jau ar jums iepriekš runājuši, ka Jēzus nevēlējās, ka uz viņa darbību skatītos kā uz šādiem brīnumiem. No tādā ziņā, ka vienkārši tu dabū gatavu kaut ko vāu, un tad pārējie saka, nu tāpēc mums tev ir jāklaus uz vārdu, un tad mēs esam gatavi tev upurēt savas dzīvības. Ja? Jēzus brīnumi, kā mēs runājam, vairāk ir zīmes. Tas ir kaut kas, ko tu vari nolasīt kā brīnumu. Nolasīt, ka tajā ir kaut kas īpašs. Bet tu vari arī to zīmi pārprast, tu vari arī viņu nenolasīt. Ja? Un šeit iet runa savukārt par to, ka ir cilvēki, kuri pretendē uz kaut kādiem apliecinājumiem tam, ka viņi lūk ir šie izredzētie, kuru iespēja ir tagad kaut kādā maģiskā veidā pretoties tai kārtībai un situācijai un realitātei, kas pasaulē valda. Un šis ir iemesls, kādēļ es pēdējos gados esmu diezgan daudz laika veltījis, lai par brīnumiem runātu un zināmā mērā skaidrotu, kā viņi ir jāsaprot tieši tāpēc. Ka piemērs, viens piemērs, un jūs man lūdzu atvainojiet, ja es kādu aizskaršu ar to, es nevaru to nepieminēt. Mūsdienās, piemēram, mēs redzam sekas tam, ka mums ir intensīvi pēdējos gados mēģināts tā mācīt, tā kā salaužot to šķietamo modernismu un racionalitātes un apgaismības garu, ka Dievs var visu, ka visi jaunās derības brīnumi ir jāsaprot ļoti burtiski, ka tur nav nekāds stāsts par dalīšanos ar maizēm, tur nav nekāds stāsts par to, ka Jēzus iet pa krastu īstenībā nevis pa jūtu. Nē, tas viss ir, tie visi ir dabas brīnumi, kas pierāda, ka Dievs ir Dievs un Dievs var visu. Un tas izklausās ļoti labi. Līdz brīdim, kad šo ideju pārņem, piemēram, tie, kas saka, klau, kaut kāds covids, priekš kam mums vakcinēties, priekš kam mums rūpēties par sevi un citiem, Dievs var visu. Mēs vienkārši ticēsim. Mēs ticēsim, ka uz mums šī infekcija neatiecās. Mēs ticēsim, ka kaut kādā ziņā, lūk, notiks brīnums. Un jūs saprotat, kas nu ir? Ja tu par brīnumiem domā šādi, ka vienkārši ir kaut kādi, ka Dievs ir tā, kā jums pasaka, ka Dievs ir korumpējams, ka viņš ir, teiksim, noteicis kārtību, kā lietas notiek. Teiksim, nu kā pasaulē darbojas fizikas likumi, ķīmijas likumi, bioloģijas likumi. Bet tad, ja tu viņu piekukuļo, tad viņš, teiksim, atceļ šos likumus. Teiksim, visā Latvijā darbojas viens likums, ja, bet savam tom draugam var sarunāt, ka es tur to iepirkumu uztaisu savādāk. Vai ne? Un tu tiec tā, kā cits netiek. Tad tas ir ļoti īpatnējs priekšstats par Dievu. Ļoti īpatnējs. Un tāpēc Augustīns un citi lielie teologi vienmēr sacīja, klau, Dievs netais izņēmums. Viņš nav tik muļķīgs, es ļoti atvainojos, ka viņš uztais kaut kāds likums, un tad viņš saka, ups, man viņu visu laiku ir jāpārkāpj, lai es tur vispār savu kaut kādu līniju varētu izvilkt. Nē, nē, tie likumi darbojās, viņi netiek atcelti, bet Dievs fantastiski savīja kopā lietas. Viņš savīja kopā. Un notiek lielas lietas, notiek liela brīnuma.
Tās ir zīmes. Jo, ja tu atnāksi un paskatīsies uz to, tu teiksi, nu viss ir ļoti dabiski. Skaidrs, nu tie cilvēki vienkārši dalījās ar savām maizītēm. Kas tur vispār brīnumains? Tev ir vajadzīgs zināmas skatījumas, lai tu redzētu, ka tā ir zīme, ka te jau notiek tas, par ko īstenībā iet runa, kad iet runa par Mesijas laiku. Ja? Es atvainojos, ka es tā lēkāju, bet tātad es gribēju sacīt, ka ir milzīgs starpības tā brīnumdara šo taumaturgu, cilvēku, kurš mēģina ar kaut ko, ko es vienkārši nevaru šobrīd vēl izskaidrot, panākt, ka es atsakos no domāšanas un atsakos no spriestspējas un vienkārši eju uz nokaušanu. Es vienkārši eju līdzi. Un no tā Jēzus tātad brīdina. Viņš brīdina no tiem, kuri runās lielus vārdus, rādīs it kā lielas zīmes. Es savām acīm YouTube redzēju. Nu, piedod, draugs, nu, tu vari tā sakombinēt visādas dokumentālās filmas, ka tu tev liksies, ka viss ir baigi patiesi, bet nekā tur nav. Tāpēc esam uzmanīgi no šiem viltus kristiem proti viltus glābējiem. Un varētu sacīt, nu, tagad pajautāsim sev, vai tas attiec tikai uz to laiku, par ko ir runa Jeruzalemes nopostīšana, vai tas attiec uz mūsu laiku, kur ir arī visādi viltus pravieši iespējami. Vai tas attiecas uz nākotni? Un es teiktu, droši vien visos trijos līmeņos. Tad Jēzus runā par kaut ko universālu. Viņš runā par to, kādā veidā mums atšķirt. Kas ir kas? 25. Pants redzi, es to jums esmu pateicis jau iepriekš. Ja tie jums sacīs, redzi, viņš ir tuksnesī, tad neiet ārā. Redzi, viņš ir kambaros, nu tātad mājokļos, namos, tad neticē. Nu, šeit tātad visticamāk iet runa par to, kad nāk tātad šie te tautas glābēji, kuri šo katastrofu redz nevis kā zīmi tam, ka mums ir jāmaina mūsu domāšana, mums ir pilnībā jāpārorientē lieta, tā kā Kristus īstenībā arī mācīja. Tā vietā viņi saka, paga, mēs tūlīt ātri sagrupēsimies. Reku, mēs pulcējamies tuksnesī, reku, mums ir WhatsApp grupa, kurā ja mēs jau tur jau esam gatavi mītiņot pret tiem sliktajiem un tā tālāk. Tāprojām uzmanamies no tā. Jo 25. Pants man liekas ļoti svarīgs. Jēzus saka, es to iepriekš jau esmu jums teicis. Un to metodu viņš izmantoja daudzreiz. Lūk, tas ir viens no viņa brīnumiem. Kā viņš to zināja? Kāda pārdabiska spēja viņam bija. Jā, ziniet, kā saucās tā pārdabiskā spēja? Tā pārdabiskā spēja ir brīdis, kad cilvēks skatās un godīgi redz situāciju. Tā vietā, lai tur pārāk to situāciju ietekmētu ar savām interesēm. Ja? Ja tu ļoti gribi atceraties to vīģiskoku un vispārējiem par to kalna pārcelšanu, ja tu ļoti gribi, lai kalns nav kalns, un tu tam tu vienkārši paliec pie tā, nu tad tu dzīvo tā, it kā tas nebūt. Jautājums ir, vai realitāte no tā mainās. Bet tas, kurš redz, ka kalns ir kalns, un jūra ir jūra, un koks ir koks, tas ir spējīgs bieži vien ļoti viegli savilkt kopā, kā tu literī Jēzus tālāk runās, savilkt kopā kaut kādus pavadījumus un saprast, kas notiek. Un tad seko interesants lietas. 27. Pants. Jo kā zibens nozipsnī austrumos un atplaiksnī līdz pat rietumiem, tāda būs arī cilvēka dēla atnākšana. Un šeit man ir jāsaka viens ļoti interesanta lieta. Es gribētu, lai jūs uzmanīgi esat par to, ko es tagad teikšu. Es neapgalvoju kaut ko. Bet es vienkārši gribētu jums izstāstīt vienu ideju. Un tā ideja ir tāda, ka baznīcas vēsturē bija teologi un vesels tāds virziens, kas mūsdienās ir mazāk pazīstams, kurš runāja par to, ka faktiski mēs skatāmies uz Kristus nākšanu nevis divās daļās, kā parasti, ne? Pirmā atnākšana un otrā atnākšana. Bet ka mums ir jārunā par trim tādiem posmiem, kā Kristus šajā pasaulē darbojas. Varbūt pat vēl vairāk, bet nu trīs lielie posmi. Tātad viens posms ir, kad mēs runājam par Jēzu no Nacaretes, par ļoti konkrētu cilvēku,
kurā iemiesojas tas, kas ir vienmēr pastāvējis. Šī te inkluzīvā Dieva skatījums, šis inkluzīvais Dieva skats, tas vārds, tā doma, caur ko vispār pasauli radusies, tā Dieva persona, kuru mēs pazīstam kā Dieva dēlu. Tas ir viens. Otrs ir, jā, tā Kristus otrā atnākšana tur laiku beigās, nu tad, kad būs sasniegts tas mērķis, tas telos, kad nu mēs teiksim, vau, jā, viņam bija taisnība. Bet vai jūs piekristat, ka īstenībā Kristus nāk pie mums arī tagad? Un savā ziņā arī šis laiks, kurā mēs šobrīd dzīvojam, ir laiks, kurā Kristus ir pie daļas cilvēkiem jau atnācis tajā garīgajā nozīmē, kā mēs sakam līdz ar apostolu Pāvilu, vairs nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Kristus ir kādiem cilvēkiem pilnīgi nepazīstams, bet kādiem cilvēkiem viņš ir pazīstams. Viņš ir mūsu dzīves realitāte. Viņš tādā nozīmē nāk pie mums, kādreiz mēs nākam pie viņa, bet pamatā viņš nāk pie mums. Un tad, kad mēs viņu sastopam, tad, kad mēs viņu ieraugam, tad, kad mēs ieraugam to viņa patiesību un realitāti, tad sacīt, Kristus ir ieradies mūsos, mūsu dzīvē. Un šī viņa atnākšana ir nemazāk svarīga kā tā, kas notika piedzimstot Betleme, un tā, kas būs pasaules galā tajā absolūtajā nozīmē. Mēs dzīvojam laikā, kurā Kristum ir jāpiedzimst mūsos, kurā Kristum ir jāatnāk pie mums. Un tad, kad tas notiek, tad vāl, mums atverās acis, un mēs sākam skatīties uz pasauli caur Kristus acīm. Un tāpēc šīs 27. Pants ir lasams, es teiktu, divos veidos. Es saku, es vēlreiz neapgalvoju, ka es zinu, kā pareizi šos tekstus viennozīmīgi skaidrot. Es vienkārši gribu jūs aicināt aizdomāties. Var jau būt, ka pēkšņi šeit Jēzus runā par kaut ko pilnīgi citu. Līdz tam viņš runāja par Jeruzālemi, par to, ka zīdītājām būs grūti, ka tur, ziniet, no jumta nekāpiet lejā. Nenormāli konkrēti. Bet tagad pēkšņi, nē, tur tad, kad cilvēka dēls atnāks. Ka iespējams, un tas bija, ko šie daži teologi jau izsena sacīja, ka iespējams, ka viņš runāja par to, ka tad, kad tā vecā pasaule beigsies, sāksies viens jauns laikmets, kurā Kristus aizvien vairāk parādās un atklājās mūsos un šajā pasaulē. Tas, kas līdz tam bija konkrētajā cilvēkā un zināmā mērā apslēpts, jo viss tā vecā mašinērija griežās un tur ir templis un Jeruzālim un viss tur notiek, vai ne? Un tur ir kaut kāds tur pravietis no Nācaretes, tur kaut kādi daži zvejnieki, tur viņam iet līdzi, kaut kas tāds maz nozīmīgs. Bet tad, kad tā lielā pasaule sagājuši, un tas ir 70. Gads, tas ir, nu, teiksim tā, tas ir 40 gadus pēc Jēzus nāves. Tas ir brīdis, kad pēkšņi izrādās, ka tas, ko viņš bija paredzējis, mācījis un stāstījis, piepildās, un tieši viņa mācekļi, tieši viņa sekotāji, kuri vēl ar vienu uz to brīdi uzskata, ka viņi taču ir īstenībā ebreji un īstie judaismu tālāk nesēji, viņi kļūst par dominējošo spēku. Sākas process, kurš noved pie tā, ka kristietība izplatās pa visu Romas impēriju, un beigu beigās Romas impērija kļūst kristīga caur tur dažādiem politiskiem notikumiem. Un skat, pēkšņi, Jēzus vārdi, Jēzus stāsts, tas, kas viņš ir, kļūst par jaunās pasaules, vai nu, šī jaunā posma, es tā piesardzīgi sacīšu pasaules vēsturē, pamatu. Kaut ko ļoti skaidru. Jūs visi taču zinat, piemēram, atceraties to slaveno stāstu, ka Augustīns, satvienies, Konstantīns lielais, Romas imperators, ja? Konstantīns esot, nu, tur bijis sarežģītā politiskā situācijā, un vienā brīdī tādā kā vīzijā redzējis pie debesīm krustu.
Un pat cik viņa māte bija kristieti, viņš pats ne īsti, nu tā, pēc tam viņš kā pieņem to kristietību, bet drošības labad nekristījās līdz pat savai nāvei, zin kā imperatoram daudz visādi grēki. Un grēka darbi jādara labāk tad pirms nāves nokristīties, jo tad viņš ticēja, ka tad gan būs ar viņu labi un tā. Viņš turēja speciāli savu kapelānu un visu laiku staigā līdz un tā. Viņš esot redzējis šo kustību, viņš saprot, tā ir zīme, kas norāda uz Kristu. Un ar šo zīmi tu uzvarēsi. Zīme pie debesī, kas liek pieņemt kristīgo ticību. Es teiktu jums tā, ka kamēr aug milzīgs koks, un tu esi viņa ēnā, tu to mazo asniņu neredzi. Tad, kad tas koks sagāžās, tu pēkšņi ieraugi, ka tur zem viņa ir kaut kas cits. Tu sāc to redzēt. Tas kļūst nozīmīgi. Un es teiktu jums tā, padomājiet lūdzu par to. Ja judaismus nebūtu piedzīvojis šo katastrofu, iespējams, ka kristieši tā arī paliktu kaut kāda tāda jocīga, maza pustība. Jo visas lietas taču notiek. Nu, ko jums, kas jums tur jāreformē, jāmaina? Ejam uz priekšu. Paņemam labas idejas, bet ejam uz priekšu. Bet pasaule sagāž. Un izskatās, ka kā zibens nozipsnī austrumos un atplaisnī līdz rietumiem, tā līdzība tā tad ir, kad uzliesmo, vai ne, zibens, vai ne, jūs zināt, naktī, tad brf, tā ir tā kā zipspuldze, kas nav tā redzama, kā tur tā gaisma pārvietojas, viņa vienkārši ir klāt. Tāpat tas notiks arī ar cilvēka dēla atnākšanu. Un šeit tā tad ir saspēle atkal. Starp to, kas notika pagātnē, Jeruzalemes sabrukšanas laikā, starp to, kas notiek nākotnē, iespējams, runa ir par nākotni, varbūt ir runa arī par tagadni. Respektīvi, tas brīdis, kad cilvēks atklāja priekš sevis Kristu, ir kā tāds wow mirklis. Tas brīdis, kad vecā pasaule sabruka un pāri palika būtībā teju vai tikai kristietība uz vienu mirklīti. Protams, pēc tam viss pārgrupējās un tā. Tas atkal ir tāds milzīgs uzplaiksnības. Un, protams, arī laiku beigās runa ir par to, ka Kristus vairs nenāk, un tas gribētu ļoti uzsvērt, viņš nenāk vairs kā cilvēks, kurš tagad vēlreiz mēģinās pasauli labot. Viņš nenāk, teiksim tā, nu, pirmo reizi viņš atnāca kā Jēzus no Nācaretes, tur viņš kaut ko izdarīja, kaut ko mēs sapratām, kaut ko mēs nesapratām, ajajaj, nu tagad viņš atnāks vēlreiz. Kā Visarjons no Krievijas vai vēl kaut kas. Nē. Tā otrā atnākšana ir tas mirklis, kad ir tas apgaismības mirklis. Tas ir tas mirklis, kad kaut kas kļūst pēkšņi redzams. Un tas ir kaut kas, kas ir izrādās, kas aptver visu. Tātad, ko es gribu teikt jums? Ka, ja es domāju par pasaules nākotni, tad tā ir mana 100% pārliecība arī lasot Bībeles tekstus, ka pienāks brīdis, kad cilvēks sapratīs, un pie tam tas iespējams būs ļoti straujišs process, kad cilvēks sapratīs, ka tas, ko Kristus teica, ka tā ir taisnība. Un mēs būsim izmēģinājuši visu iespējamo citu, un mēs esam visādos veidos mēģinājuši iztikt uz viņu. Bet beigās mēs nonākam pie atziņas, ka viņam bija taisnība. Un iespējams, ka tas ir kā uguns, kas vienkārši aiziet, un pēkšņi jā, bet protams, no visa tā vecā, tas ir teju vai vienīgais, kas paliek pāri. Tāpēc es gribētu sacīt, ka to 27. Pantu varētu paradoksālā kārtā attiecināt arī uz šiem te vēsturiskajiem notikumiem, kas jau ir notikuši. Tātad varētu sacīt, ka tur jau tas uzplaiksnījums pirmais bija, kas ir īstais Mesija un kas ir tie viltus kristi, par ko mēs nu pat runājām. Un tad ir 28. Pants, jo kur ir maita, tur salido ērgļi. Un mums ir šoks paga cilvēka dēls, vai ne, atplaiksnī no visām pusēm. Un pēkšņi kāds kaut kādi maita ērgļas, vai ne, es nezinu, man pašam savā laikā es ļoti atceros, lasot pirmajās reizēs likās kaut kas ļoti jocīgs. Bet ziniet, kas te notiek? Notiek tas, ka ir tas iestarpinājums. Ka tad, kad jūs redzat tur to izpostīšanu, tad bēdziet un neticiet tiem viltus kristiem un saprotiet, ka
tad, kad īsti, mēs runājam par īsto Kristus atnākšanu, tad iet runa par kaut ko citu, nevis ka kambaros vai tuksnesī, tur tagad kāds karaspēku pulcina. Tas ir stāsts par apgaismību, tas ir stāsts par to, ka pielec kaut kādas lietas un pēkšņi Kristus mūsu vada, bet ne jau tāpēc, ka viņš ir fiziski viens cilvēks, bet tāpēc, ka mēs beidzot viņu dzirdam un tā tālāk, tā projām. Tas ir iestarpinājums. Bet tas iepriekšējais stāsts bija par Jeruzalemi, kura sava radikālismu dēļ izprovocēja savu bojājumu. Un iepriekš bija stāsts par to, ka templis ir zaļojošs, bet īstenībā nokalts. Un tāpēc ir tas stāsts, ka tur, kur ir maita, tur salasās ērgļi. Respektīvi, tur, kur kaut kādā ziņā tā dzīvība ir nomirusi, respektīvi tā dzīves spēja tos konfliktus un to agresīvu kaut kā novērst, viņa ir tur, kur vairs nav, respektīvi šī dieva gara klātbūtne, tur salasās tie, kas ir gatavs atlasīt. Tāpēc tās bēdas būs tik lielas, tāpēc tas viss būs tik šausmīgi. Jo faktiski te salasās maitas putni uz laupīju. Un kāpēc viņi var salasīties? Tāpēc, ka kaut kādā ziņā būtiski kaut kas ir pazaudēts no tās dzīvības, jo tas bija interesanti. Ja tu esi dzīvs, tad tie maitas putni nemaz tā tik ļoti uz tevi negaida. Vai ne? Tā laika cilvēkam tas bija ļoti uzskatāmi kādreiz redzams. Tu varēji vienkārši iet pa tuksnes un redzēt, ja tur ir lidinās apkārt putni noteikta veida, tad tur kaut kur apakšā vai nu kāds tūlītās nomirs vai jau ir miris. Gadījumā jāp pilsētu sāk spietot šī negantība, tad beidziet kalnos. Atstājiet to un beidziet kalnos. Un tie ir dramatiski vārdi, protams. Es apzinos, ka es arī to stāstu, tas vienalga ir dramatiski, bet nu, tāda ir dzīves īstenība. Un Kristum ir viss pamats tā sacīt, jo viņš pats arī gāja bojā tieši tāpēc, ka tā dzelžainā, fanātiskā sistēma viņu iznīca. Jā, līdz ar to tiešām joki maz. Tad seko fragments, ko Bībeles tulkotāji latviešu mums piedāvā tātad paturpināt savukārt tēmu, tātad varētu teikt, tagad par tiem ērgļiem bija iestarpinājums, jā, jo turpinās atkal stāsts par Kristus atnākšanu. 29. pants, bet tūlīt pēc šīm bēdu dienām saule aptumšosies un mēnesis nedos savu spožumu un zvaigznes kritīs no debesīm un debesu spēki tiks satricināti. Nu, šis, protams, uzreiz ir Hollywoods filmu cienīgs teksts un atkal, vai ne, tātad pēkšņi mēs atkal pārlecam no Jeruzalemes, no kaut kā pietiekami saprotam, mēs pārlecam un sazinu kādu nākotni. Bet es gribētu, lai jūs saprotat vienu lietu. Protams, kas es esmu, lai pateiktu, ka varbūt, nezinu, varbūt zvaigznes sāks kustēties, bet es saprotu, miļa draugi, zvaigznes tā kā, nu mēs tā kā bišķiņ citā laikā dzīvojam. Un lai tā zvaigznes sākt kustēties pie debesīm, mēs tā kā, nu, saprotam, ka te atkal ir totāli jāatceļ visi fizikas dabas likumi, jā, lai viņas būtu redzami pārvietotos zvaigznes, tad viņām ir jāpārvietojas daudz, daudz ātrāk nekā gaismas ātrumā un tā tālāk. Tāpēc, nu, neiesim šajās detaļās. Es jūs ļoti, ļoti lūdzu piesargieties no viltus praviešiem, kuriem viss ir skaidrs. Jo daudz ticamāka versija ir, ka senais cilvēks jau arī nebija nemaz tik muļķis. Un ko viņam debesis nozīmē? Debesis nozīmēja stabilitāti un orientēru. Ja jūs lasat pirmo Mozes grāmatu pasaules radīšanas stāstu, tad tur tiek stāstīts, kā Dievs rada lielāku spīdekli un mazāku spīdekli un zvaigznes, lai tās valdītu par laikiem un noteiktu robežas, vai ne? Un mēs saprotam, ka saules un mēnesis cikls, saule un mēnesis cikls, vai ne, gads, mēneši, ritējums palīdz sakārtot mūsu kalendāru. Zvaigznes bija tās, pēc kurām varēja vienmēr orientēties, teiksim, tai pašā tuksnesī vai vēlāk jūrā. Polāra zvaigzne mums, piemēram, pazīstam, it kā norāda uz ziemeļiem un tā tālāk. Tie tā tad ir orientīvi. Tie ir paši nesatricināmākie spēki. Mēs tevi ir zemes to kalnu varam ar ļoti lūpīgu darbu norakt, bet zvaigznes pie debesīm mēs nevaram izkustināt. Tās simbolizē pašu dziļāko pasaules struktūru.
Un iedomājieties, kas notiek. Saule aptumšojas, mēnesis izdziest, zvaigznes krīt no debesīm, debesu spēki, vai tātad šie pīlāri, tiek sakustināti. Un es jums tikai atgādināšu, ko esam jau minējuši, ka vecajā derībā, tad, kad bija runa par Bābeles trimdu, jūs varat atlasīt Jesajas grāmatu, Jeremijas grāmatu, tad, kad bija runa par to katastrofu, kas sākās līdz ar tautas aizvešanu Bābeles trimdā, šie pravieši atkal un atkal izmanto šīs metaforas. Es izgāju laukā, un visapkārt ir tuksnesis, un saule vairs nespīd, un mēnesis ir pārvērties asinīs, un visa zeme ir izpostīta. Tad, kad tiek lietota šāda valoda, vecajā derībā šajos praviešu tekstos, mēs saprotam, ka viņi neapraksta astronomijas fenomenus. Viņi neapraksta kaut kādu faktu, ka pēkšņi tur 585. Gadā pirms Kristus, jā, pēkšņi saule vairs nespīdētu. Nu, kaut kā pārējās hronikās tas būtu pierakstīts. Bet tas, ko viņi tur aprakstīja, to nenormālo katastrofu, tas ir tā, ka vienkārši saule apdzīst. Reāli tas šobrīd notiek. Pasaule vienkārši iet bojā. Ja. Un līdz ar to es aicinātu jūs skatīties uz to šādā virzienā. Tātad tad, kad šīs bēdas notiks, pilnīgi visi orientēji uz brīdi pazudīs. Pilnīgi visi orientēji. Ja jūs gribat, jūs varat to attiecināt uz nākotni, uz pasaules galu, man nav nekāda iebilduma. Ja kāds to zina, ļoti labi. Es to attiecinu vēl ar vienu uz šo te piemēru un katastrofu, par ko mēs runājam. Tātad visi orientēji pazūda. Kur tad lai es tagad eju? Kā lai es, piemēram, izspērku savus grēkus, ja man nav tempļa? Kā lai es šķīstījos, ja man nav brūnās vai sarkanās govs, kur ir jāsaberž pelnos, un tad tie pelni noteiktā veidā jāsamais ar ūdeni, un tad tas ir šķīstīšanās instruments, bet to mikstūru var uztaisīt tikai tad, ja tas cilvēks, kas taisa, vispirms pats ir šķīst, un tā. Ko lai es daru, ja man nav tempļa? Kas tad pāri paliek? Kaut kāda ētika. Pāri paliek tas, ka vajag, nezinu, vajag labi uzvesties, nevajag darīt sliktu. Vienkārši ētika paliek. Jūs saprotat, viens no galvenajiem reliģijas instrumentiem jau ir kā reiz visā mašinērija, kura palīdz cilvēkam reāli turēt tām savām iekšējām lietām un ārējām lietām tikt skaidrībā un galā un mainīt lietas. Un tā vairs nav. Ko man darīt? Es nevaru paskā jēru svinēt, nu, ko, es nevaru vairs viņu nokaut reliģiski pieņemamā veidā. Tas bija jādara templī. Ko man darīt? Es nevaru vairs izpildīt lielāko daļu no vecās derības likumiem. Es vienkārši viņus nevaru izpildīt. Man nav ar ko, man nav kur, man nav kā. Ko lai mēs darām? Kur ir nākotne? Kur ir kaut kāda cerība? Tad cilvēka dēla zīme atspīdēs debesīs. Un tautas virs zemes raudās vai vaimanās, nu tas ir specifisks vārds, raudās. Un redzēs cilvēka dēlu nākam kur? Uz debes padebešiem ar lielu varenību un godību. Tur, kur tā saule ir aptumšojusies, tur, kur tas mēnesis vairs nespīd, tur, kur tā zvaigznes krīt. Tur, to vietā. Mēs redzam cilvēka dēlu. Nākam ar lielu varenību, ar lielu godību. Vēlreiz, iespējams, ka runa ir par nākotni tālu lietu. Bet iespējams, ka runa ir par to, ka ir jāpiedzīvo katastrofa. Tavas vecās domāšanas katastrofa, lai tu ieraudzītu Kristu. Tur, kur tie veci orientieri sabrūk, kas tad paliek pāri? Paliek pāri tas, ko Kristus ir mācījis un sacīt. Tā reliģija, kura nav piesīta vienai vietai, kura nav saistīta ar akmeņiem, kura nav tāda, kas upurē cilvēkus, bet tā, kura patiešām nes dievišķo impulsu. Un viņš izsūtīja savus eņģeļus, atgādinu, ka vārds angelos nozīmē vēstnesis,
Protams, var saprast atkal spārnotos radījumus ar gulbi spārniem. Es nesaku neko, es tikai vienkārši piedāvāju, ka vēl ar vienu šeit var runāt par vēstnešiem. Ar varenu bazūnu skaņu, tātad ar šo trompeti, kas pievērš uzmanību, un tie sapulcinās, viņi izredzētos no četriem vējiem, no viena debesu gala līdz otru. Un jūs to nepamanat, bet ja jūs būtu, es varbūt jūs to pamanat, es atvainojos, ka es tā, bet iespējams, ka jūs to nepamanat, un ja jūs būtu vairāk lasījuši vecās darības praviešu, to tad gan jūs pamanītu, ka arī tur vecās darības praviešu tieši šo lietu mācīja. Viņi mācīja, ka, neskatoties uz to, ka trimda ir absolūta katastrofa, zeme ir pārvērtusies tuksnesī, saule vairs nespīd, mēs vispār nezinām, ko darīt, jo toreiz arī templis tika iznīcināts. Un toreiz arī tā bija tāda pat katastrofa. Bet Dievs savu tautu nepamet, un viņš to atkal sapulcinās no visiem zemes galiem. Visus izsūtītos, izraidītos, trimdā, aizvestos savus tautas locekļus, viņš atkal sapulcinās. Tā ir, tas šeit ir faktiski atkal varētu teikt, zināmā mērā pat citāte no vecās derības. Iedomājieties, ideja tā, tas, kas vecajā derībā bija sinagogālais judaisms, vēlreiz piedodiet, ka es tā, bet man liekas vēlreiz tad jāuzsver. Tātad vēlreiz. Vecās derības stāsts ir apmēram tāds, ka Salamans tātad uzceļ templu. Viss notiek, Jeruzalem, templis, brīnišķīgi, mašinērija strādā. Tieši tāpēc, ka viņi strādā, izrēlieši sāk plēsties savā starpā, viņi saplēšās pārējiem, viņi paziņo, ka viņi vairs nevienam nekādas nodevas nemaksās, jo viņiem ir viņa templis un Dievs ir ar mums. Rezultātā, protams, atnāk lielās impērijas karaspēks un vienkārši sagrauj to templi, to brīdi netā līdz galam, bet lielā mērā sagrauj. Ne visus, bet, teiksim, kaut kādus līdzīgi kā padomu laikā, kaut kādus kulakus, respektīvi, nu, tautas aktīvāko daļu aizsūta nevis uz Sibīriju, bet uz Babiloniju, vai ne, un tā tālāk un tā projām. Nu, tātad pazīstama lieta. Ir totāla katastrofa. Jeruzalemes vairs nav, ķēniņa vairs nav, tempļa vairs īsti nav, mēs esam trimdā. Ko mēs varam darīt trimdā? Un ebreji sāka nākt kopā. Un viņi sāka lasīt Toru. Un viņi teica, tas, ko mēs varam darīt, mēs varam lasīt, mēs varam studēt šo senos tekstus, lai mēs mēģinātu saprast, kas ar mums nogāja greizi, kāpēc tas templis tika iznīcināts, ko mums visu to darīt, mēs varam lūgt, mēs varam gaidīt, mēs varam cerēt, ka Dievs par mums apžālosies. Radās sinagogālais judaisms, kurš saglabājās arī pēc tam, kad tiešām viens no, teiksim, valdniekiem izdomāja, ka labi, jūs drīkstat to templi atjaunot, vai ne, viņam bija cita politika mazliet, apnikuši visi tie, tur, vai ne, citas tautas, kas tur staigā apkārt to impēriju, lai katrs dzīvo savā galā, tā pretestība ir pārvarēta. Bija pagājuši kā reizi atkal 40 gadi. Un tas referēns ir par to, ka Dievs nav mūsu pametis. Mēs domājām, ka tā drošība ir tajā templī, bet īstenībā jau Babilonijas stāsts mums parādīja, ka tā lietas būtība ir citur, tā lietas būtība ir tajā dzīvajā kontaktā ar Dievu, tajās attiecībās, kuras mēs īstenībā veidojam. Redziet, te ir tas pats. Ir katastrofa. Saule beidzās, viss ir apjukuši. Kur ir pavediens? Pavediens ir tajā, ko Kristus vai cilvēka dēls māca. Un viņš sapulcina šo jauno tautu no visām debes pusēm. Un tas atkal piepildījās. Tik ārkārtīgi, spēcīgi jau toreiz. Kas tie viņa vēstneši bija? Pirmie mācekļi, pirmie viņu sakotāji. Viņi tiešām vārda burtiskajā nozīmē. Tieši tāpēc, ka tas centrs bija iznīcināts. Izklīda pa visām, uz visām pusēm. Un sāka pulcināt šo tautu savādākā veidā. Nevis vienkārši fiziski viņus vedot uz Jeruzalemi, bet garīgi pulcinot ap cilvēka dēlu, kurš ir kļuvis par vienīgo, kas debesīs stabili rāda mums virzienu. Mēs neesam pieraduši, es lieliski to apzinos, mēs neesam pieraduši tādā simboliskā vai
tehniski runājot, apokaliptiskās literatūras stilā par lietām domāt. Bet nu, tā ideja, apmēram, tāda. Ja es iedomātos, ka es jums, piemēram, sacītu, visas zvaigznes, kas līdz šim bija pie debesīm, vienkārši nogāzušās lejā. Un tad pēkšņi pie debesīm atspīdēja ķēniņa Kīra zvaigzne. Senais cilvēks to saprast. Viņš, nebūdams astronoms, nezinādams neko par relativitātes teoriju un gaismas ātrumu ierobežojumiem attiecībā uz zvaigžņu kustēšanos, viņš saprot šo tekstu ļoti perfekti. Viņš saprot, ka tajā jaunajā pasaulē ir parādījies jauns orientieris. Un te ir tieši tas. Kristus ir orientieris. Un man liekas, ka to var attiecināt gan uz to Jeruzalemes sagraušanas notikumu, vēl arvien ļoti konsekventi. Vai arī mēs varam sacīt, nu, te ir kaut kāda tāda matrica vai musturs, kā mēs sakam, kas runā arī par to gala staciju. Proti runā par to, ka reiz patiešām visi orientieri sabruks un pāri paliks. Kas? Pāri paliks tas, ka mēs esam cilvēki un kā Kristus mums teica. Mīliet viens otru. Tas ir, tā ir alfa un omega. Tas ir viss. No vienas puses viss, kas ir vajadzīgs, no otras puses maksimālais, ko mēs īstenībā varam sasniegt. Tāpēc, ja gribat, runājam par eņģeļiem un par nākotni, un aprakstam to visu ļoti fizikāli, ja gribam, saprotam, ka šeit iet runa par baznīcas dzimšanu, šeit iet runa par to, ka Dievs, kāpēc Dievs, nu tieksim tā, ebreju jautājums, kāpēc Dievs pieļāva Jeruzalemes tempļa krišanu? Ja viņš reiz tur bija, apsolījis būt. Ā, tāpēc, ka tagad viņš ir klātesošs savā dēlā, un viņš ir tas vienīgais, uz ko mums ir jāskatās, un kā mums ir jāklās. Atceraties apskaidrības kalnu notikumu. Ne? Šis ir mans mīļais dēls, viņu klausim. Tas ir kā kristieši to saprot. Tas ir, kā Matejs atreferē, ka tas jau ir tas, kas tika paredzēts. 32. Pants mācieties līdzību no vīģes koka. Ai, kaut kur mēs nu pat dzirdējām to vīģes koku, ne nokaltušu. Bet nu labi, labi. Mazliet cits konteksts. Mācieties līdzību no vīģes koka. Kad tās zars ir pilns sulas un raisa lapas, jūs zināt, ka vasara ir tū. Tāpat arī jūs, kad jūs visu šo redzēsiet, Nu, tātad, kā tie orientieri mainās, kā tā vecā pasaule sabrūk, ziniet, viņš ir tūl klāt, viņš ir pie durvīm. Ja es saku patiesi, es jums saku, šī paaudze nezudīs tie, kams tas viss notiks. Un šeit no jaunais latviešu tulkojums ir bijis samēra konsekvence, tāpēc, ka vienmēr ir bijis problēma ar to. Taču, varbūt Jēzus kļūdījās, varbūt viņš gaidīja, ka pasaule beigsies tulīt, kamēr šī paaudze būs dzīva. Nepiepildījās. Lielais noslēpums. Kāpēc nepiepildījās? Un tad kādreiz tulko šī cilts nezudīs. Zin kā? Tā kā tā varētu arī to vārdu mazliet palocīt. Bet principā taisnība. Zinām, vēra paaudze. Un tāpēc, nu ko, tā paaudze, kuru Jēzus uzrunāja, nu tā kā, nu būtu tā kā tomēr nu, pagājusi, ne? Vai kaut vai tā paudze, kur Mateja evaņģēlija lasītāja lasa šo evaņģēliju, tā kā būtu pagājis. Nu, tad, kad es kļūdījās, ne, nu, mēs nesaprotam pareizi, ka viņš saka, ka tas notika šīs paudzes laikā. Tas viss notika šīs paudzes laikā. Un tuvāki Jēzus mācekļi atcerējās to, ka viņš teica. Jūs vēl to pieredzēsiet. Jūs vēl redzēsiet, kā šitas viss notiks. Tā tas, ko akmens, ko nama cēlāja pie malas nometuši, izrādīsies, ka kefelē, tas ir augšējais akmens, tas ir mērķis, uz ko skatīties. Jūs piedzīvosiet, ka no jums mācīsies izdzīvot arī tie, kuri Kristu no Nacaretes, Jēzu no Nacaretes neatzīst. Tā es zinām taisnību. Daudz ko no kristietības mācījās. Īsti neatzīstot to, bet pamācījās šo to. Tā skaitā, piemēram, šo dziļo pārliecību, ka templis, tas jau nav tikai fizisks objekts.
Paga. Visa vietcēdarības likuma bija tieši par to, ka tas ir fizisks objekts. Tu nedrīksti augstieņu kaut kādiem dieviem tur zem kokiem kaut ko tur upurēt. Tikai vienā vietā. Tas bija tāpēc, ka starp citu Dāvids un tā dinastija ļoti mēģināja saliedēt šo visumā diezgan haotisko nāciju un tādu procesu un zemi. Ja? Tieši to, centralizējot to reliģiju. Bet tieši tas, ka tas centrs izveidojās, padarīja viņu par Ahilleja papēdi. Kā rezultātā, lūk, visas problēmas tur uzblīst līdz ārprātam un beigās ir traki. Šī paudze nezudīs tie, kam tas notiks. Ja? Cilvēka dēls sāk pulcināt no visām pusēm jauno tautu. Kāpēc? Tāpēc, ka tie vēstneši izplūda uz visām pusēm. Kāpēc? Tāpēc, ka sabruk tā vecā pasaule. Un 35. pants, debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Un šeit, nu gan es gribētu teikt, ka tie ir tādi universāli vārdi, attiecinām vēl ar vienu uz to pašu vēsturisko situāciju, bet es viņiem sliecos piekrist tādā nozīmē, kā es jau raksturoju, ka manuprāt, tas ir, ko nozīmē Kristus otrā atnākšana. Ja mēs runājam par nākotni. Tātad Kristus otrā atnākšana ir brīdis, kad pēkšņi ir skaidrs, ka no visa tā iepriekšējā realistiski līdzi mēs varam paņemt to, ko Kristus mums mācīja. Un ziniet, ko viņš mums mācīja? Viņš mums mācīja, kā mēs, būdami dažādi, varam sadzīvot kopā. Un klausieties, ir cilvēki, kas saka, ja mēs gribam sadzīvot kopā, mums ir jākļūst vienādiem. Mums ir jādod sevi, vai mums ir jāpaņem citiem tā brīvība nost, tad, kad mēs būsim taisnās līnijās sakārtot alfa zaldātiņu, tad mēs būsim vienoti un spēcīgi. Vienotība caur unifikāciju ir ļoti labi pazīstama pasaules glābēju metoda. Problēma ir tajā, ka visi nav vienādi, viņi izliekās vienādi, vai viņi tiek šaušmīgi mocīti, lai pastieptu garākus vai nociestu kājas nost, un rezultātā viņi atbilst standartam. Bet tas nedarbojas, jo pat, ja tu dabū, ka viss ir vienādi, tieši tad tas viss zaudē savu dzīvību. Lai mešs un ekosistēma pastāvētu, tur jābūt daudzām sugām, ļoti lielai dažādībai, un tad tas viss sadarbojas. Un tad kaut kas notiek. Un tāpēc Kristus, teiksim tā, Jēzus no Nacaretes, tā zīme ir vasarsvētku notikumā lasāmais brīnums. Apstudu darbu grāmatas otrā nodaļa, atceraties, svētais gars nāk pār mācekļiem, tie sāk runāt dažādās mēlēs, un cilvēki, kas piedar pie dažādām tautām un tautībām, arābi un krētieši un grieķi un jūdi un tā tālāk, viņi pēkšņi saka, kā tā? Mēs dzirdam viņus runājam mūsu valodā. Un es aicinu jūs aizdomāties. Tātad vasarsvētkos pēkšņi notiek saprašanās, viens otru dzird, bet nevis tāpēc, ka visi runā vienā. Visiem ir pareizais diskurss, visiem ir pareizie vārdi. Bet turpina būt atšķirīgi, bet dzird viens otru. Redz, tas ir tas stāsts. Un šādā nozīmē viss mainīsies. Viss ir un būs savādāk nekā līdz šim. Bet šis princips nemainīsies. Cilvēkiem ir jāiemācās citam citu dzirdēt. Un tur tā Kristus inkluzīvā pieeja, tur radītāja atspulks ir vienīgais, kas mums var palīdzēt. Nu, tā izklausās varbūt mazliet abstrakti, bet es gribētu ļoti, ļoti jums teikt, ka atkal šeit nav runa par fiziskās realitātes bojāji. Lai gan pat, ja fiziskā realitāte iet bojā, Kristum ir nav būt taisnība. Tie viņa vārdi, tā viņa atnestā atklāsme, gudrība, patiesība nemainās un nezudīs. Bet to dienu vai stundu neviens nezin, ne eņģeļa debesīs, ne dēls. Vienīgi tēvs. Šeit ļoti interesanta teoloģiska problēma. Tad, ja mēs ņemam trīsvienības mācību kaut kā tā abstrakti,
nu, kā tad tēvs var kaut ko zināt un dēls nē, ja tā ir viena dieva būtība. Nu, tas ir tā kā ļoti sarežģīti. To skaidrot, atkal atstāšu gudrākiem cilvēkiem par sevi, kā to var tā smuk izskaidrot. Bet Jēzus šeit saka, to zina tikai Dievs, kad tas notiks precīzi. To stundu, to konkrēto dienu. Es jums varu pateikt, tas notiks šīs paudzes laikā. Viss cits iesbojā, bet tas, ko es jums saku, tas būs. Tas notiks. Tas tiešām, diemžēl, tā notiks. Bet kad tas būs, to es nevaru pateikt. Un šeit, protams, ir ļoti sarežģīta, interesanta tāda, nu, kā lai pasaka, saspēle, ja? Starp to, ka mēs no vienas puses ar pilnu patiesumu apgalvojam, ka Jēzu iemiesojās Dievu otrā trīsvienības persona. Bet es tikai mazliet vēršu jūs uzmanību, ka tas nenozīmē, ka cilvēka daba Jēzu nebūtu vairs cilvēka daba. Tur ir ļoti sarežģīti teoloģiski koncepti, kas runā par divu dabu atribūtu vai tātad īpašību, komunikāciju. Nu, tātad respektīvi, ka tur tā kā tā cilvēciskā daba kaut kādas īpašības pārņem no dieva dabas un tā tālāk. Tā ir ļoti sarežģītas tādas interesantas holistiskas konstrukcijas, kas mūsdienās, protams, tiek ļoti kritizētas kā vienkārši valoda, ka nu, mēs vienkārši jebko varam pateikt. Bet nu, tā realitāte ir tajā, ka neskatoties uz to, ka Kristus, un tā ir arī mana pārliecība, bija paša Dieva klātbūtne šai pasaulē, viņš tiešām bija tas, kurš mums atklāja to, kāds Dievs ir, nu, šie vārdi mums atgādina, ka cilvēks ir cilvēks. Jēzus zina, bet viņš nezina nu, tādā veidā, kā mēs kaut kā atkal maģiski to iedomājam. Teiksim, nu, kā lai mums pasaka, tas tā kā, nu, ja mēs, piemēram, atnāktu pie Jēzus no Nacaretas, un mēs viņam jautātu, vai tu zini, ar kādu rezultātu latviešu volejbolistes vai basketbolisti uzvarēs vai zaudēs Tokijas olimpiskajās spēlēs? Vai Jēzus no Nacaretas būtu varējis uz to atbildēt? Viņš teikt, nu, protams. Viņi uzvarēs ar tādu un tādu rezultātu. Jo viņš visu zina, būdams Dieva dēls. Tas ir viens koncepts. Tas tā kā paredzētu, ka tajās viņu smadzenēs tā lieta darbojas stipri savādāk nekā jebkura cita cilvēka smadzenes. Vai otrs variants ir sacīt, ka viņš visu zina, tas nozīmē, ka viņš zina no iekšpuses. Viņš zina, kas ir kas. Būdams cilvēks, viņš ir savienots ar to, kas zina. Un viņš saka, tēvs zina. Tēvs zina. Es jums to nevaru pateikt. Es zinu, ka tas notiks. Es zinu, ka tas būs. Bet to stundu es jums nevaru pateikt. Es jums varu pateikt, ka tad, kad tas notiek, tad metiet visu pie malas un neiet kalnos. Un lūdziet Dievu, lai tas nenotiek ziemā. Lai tas nenotiek... sabatā, kad nedrīkst staigāt, ka tas ir bauslis. Interesanti. Pestītājs saka, lūdziet Dievu, lai tas nenotiek. Lai mana atnākšana nenotiek tad, kad ir sabats vai ziema. Nu, tā kā es vienkārši aicinu jūs mazliet aizdomāties, ka mēs sabatām pareizi. Klasiskajai dogmatiskajai teoloģijai ir fantastiska vērtība. Tajā ir norādes un ļoti svarīgi pieturs punkti. Nekad ne pret vienu no šīm senajām dogmām es neaicinātu izturēties ar kaut kādu vieglasprātību vai kaut kā sacīt, tas ir tā vienkārši nevajadzīga informācija. Tur visur apakšā ir ļoti liela gudrība, ļoti daudz pārdomāts, kā lai paskaidro, kā tas viss tur palīdz mums saprast to, ko Kristus nākšana nozīmē. Bet kādreiz pēc tam mēs to visu mehanizē. Lūk, mēs, teiksim, debesis aptumšojas, tā tad mums uzreiz ir skaidrs, kā ar atmosfēru kaut kas notiek. Zvaigznes tur krīt, tā tad tur nezinu. Jūs jau zināt, ka tas, ko mēs redzam kā zvaigznes, bieži vien ir vesels galaktikas, tad tās galaktikas tur pārvietojas, ja ne, un tā tālāk. Nu, mēs mehanizējam. Mēs paši uztaisam mazliet nelgas no sevis.
bet šeit savīs kopā kaut kas ļoti dzīvs un ļoti cilvēcis. Debes un zemes zudīs, mani vārdi nezudīs, šī paudze to piedzīvos, bet to stundu, nezinu, neviens, tikai tāds. Tas, kurš ir visavots. Tas zin. Jā. Respektīvi, realitāte zin ar kādu rezultātu tiks uzvarētas arī nākamās olimpiskās spēles, jo tas ir ieprogrammēts pašā realitātē. Mēs to nezinām. Mēs, tad, kad tas brīdis pienāks, mēs teiksim, ā, nu, bet loģiski. Nu, loģiski rezultāts bija tāds. Loģiski, ka tas notika tā. Bet mēs uz priekšu neredzam, viss ir tik komplicēti un tik ārkārtīgi savā starpā saistīts. Pasauli ir determinēta no vienas puses, bet neizzinām no otras puses. Tu nezini, kā nokritīs metamais kauliņš, kaut arī viņš ir absolūti fizisks objekts, kurš ir absolūti fiziski aprakstāms. Ja? Tātad 36. Pants. Nu, un tomēr vēl noslēgsim šo sadaļu, es skatos pulkstinī, bet tomēr, jo kā bija Noāsa dienās, tā būs arī ar cilvēku dēlu atnākšanas laikā, jo kā bija tajās dienās pirms plūdiem, tie rīja un plītēja un precējās un tika precēti līdz Noāsa iegāja šķirstā, un tie nenāca pie saprašanas, līdz sākās plūdi un aizrāva visus, tā būs arī cilvēka dēla atnākšanas laikā. Tad divi būs uz lauka, vienu pieņems, otru pametīs, divas malas maltuvē, vienu pieņems, otru pametīs. Tādēļ esiet nomodā, jo jūs nezināt, kurā dienā jūsu kungs nāks. Tad citu ļoti interesanti, jūsu kungs nāks. Nu, vēsturiskais Jēzus, vai ne, tā saka, ļoti interesanti. Bet to saprotiet, ja nama saimnieks zinātu, kurā sad stundā zaglas nāks, viņš palikt nomodā un neļaut tam ielausties savā namā. Tāpēc esiet arī jūs gatavībā, jo cilvēka dēls nāks tajā stundā, kad jūs negaidat. Atkal izklausās ļoti par nākotni, tur Noās, ne Noās, tur ārprāts bezdievi, riņķi apkārt, Noās vienīgais taisnais, bet paga. Tur apkārt jau, nu, jūs saprotat, tur jau apkārt bija tā laika kultūra, un nav neviena kultūra bijusi, kurai nebūtu kaut kāda savu izpratni par dieviem un dievībām, nekad nav bijusi tā. Līdz ar to faktiski stāsti par to, ka mašīna arī darbojas. Mašīna arī darbojas. Un tas ir noās, kas saprot, man ir jāglābjās, man ir jābēg. Te tūlītās sāksies plūdi, kas senajā pasaulē bija vēl viens apraksts tam, kā ir karš un ir iznīcība. Te vienkārši visi tūlītās viens ar otru savilosies. Un noās veido šo šķirstu, kurā ir vieta visiem, lai viņš varētu izglābties. Un ja es saku tieši tāpat, tas būs šeit. Tāpēc mēs nezinām, jo ārējās pazīmes, precās prec, viss notiek. Kāpēc precās prec? Tāpēc, ka turpinās paudzes, mēs plānojam lietas, te viss notiek. Mašīna arī strādā, vecā pasaule darbojas. Un pēkšņi, čuš, Berlīnas mūrs krīt, Padomju Savienība, Varšavas līgumvalstu Savienība vienkārši pārstaigs. Kā? Kas? Kur? Kāpēc tieši tajā datumā? Vai jūs tā kā nojautāt, ka tas tuvojas? Nojautām, ka tas tuvojas. Bet kurā dienā tas būs, to mēs nezinājām. To mēs nezinājām. Un te ir ļoti interesanti. Mūsu tulkotāji te ir mēģinājuši aprakstīt, droši vien domādam par to pasaules galu, tajā lielajā mērogā. Kā nu tur visi būs plītēs un dzers un rīs un vai ne, nu tā šausmīgā dekadentā pasaule. Īsti pirms Kristus nākšanas viņa vienkārši būs nenormāli dekadenta. Paklausieties. Jeruzāleme īsi pirms savas sagrāves bija ļoti reliģiska. Ļoti. Ļoti. Viņa netika sagrauta tāpēc, ka tur izvirtuļi staigā pa ielām un plītē. Viņa tika sagrauta tāpēc, ka tur ir reliģiski pārliecināti cilvēki, kuri ir pārņēmuši lietas savās rokās. Un tas ir tas stāsts. Ja? Mums jau vienmēr liekas, ka tie citi ir bezdievi. Bet ko, ja tu pats, ko, ja tā tava dievbība īstenībā ir kaut kāds pārpratums? Paigi sarežģītie jautājumi. Un tāpēc es gribētu sacīt, ka šeit iet runa nevis par to, ka pasaule tagad būs briesmīgi slikta, bet iet runa par to, ka cilvēki turpina dzīvot pa vecam. Ir kādi, kas saka, tuvojas katastrofa. Reāli.
jūs redzēsiet, šīs paudzes laikā šitas viss sabruks. Kāda saka, beidz, kādas muļķības, kā var Padomju Savienību sabrukt, kā var Jeruzālēm nopostīt, tā ir Dieva pilsēta, nu beidz, nu aizmirst, nu ārprāts, nu tāpēc vien tev nevar sekot, nu tas ir pilnīgi muļķis esi. Ka Jeruzālēmas templi var sagraut, pasaules radītāja, iedibināto vietu, var vienkārši ko, romieši sagraut, nu beidziet, nu beidziet, nu kas tā par neticību, bezdievību, idiotismu? Nu ejiet tur kaut kur, tais savos kalnos taisiet to kopienu tur, prom kaut kur, nu loģiski. Nekas neliecina, ka neizdosies. Tāpēc, ka pirms cilvēks krīt, viņš vienmēr saslimst ar lepnību. Viņam vispirms ir tā fāze, ka viņam liekas, ah, es visu varu. Un tieši tad viņš izprovocē helli. Un tāpēc Jēzus šeit to saka. Viņš saka, ka tā situācija ir tā kā ar no ašķirst. Un cilvēki līdz pēdējiem nesaprot. Un 40. 41. Pants, man liekas, atkal te varētu attiecināt uz, nezinu, vakcināciju un to tālāk. Viens piekrīt, otrs nē. Viens jā, otrs nē. Tur ir arī tā pretstāve. Ja? Jo vieniem liekas, nē, nē, mums ir tagad jābalso par Latvijas neatkarību. Kādi citi balso pret? Mēs atceramies varoņus, kas nobalsoja par. Vai mēs atceramies tos, kas nobalsoja pret. Bet viņiem bija savi iemesli, kāpēc viņi nobalsoja pret. Tāpēc viņi liekas, nu kā. Tāpēc tur tās pretestības ir ļoti spēcīgas, kā mēs arī pagājušajā reizē runājām, ka tā vecā pasaule un jaunā pasaule viņas ļoti sadurās. Bet, nu, Jeruzālēmas gadījumā, kas tur notika, tā tad sadūrās, Jēzus tika noslaktēts, pēc tam uzreiz sākās viņa sekotāju vajāšanas, tur ir milzīgi stāsti pa starpam, apusturi darbus varam palasīt un tā. Un tas izbeidzās ar to, ka vecā pasaule sabrūk un tās vietā sāks kaut kas jauns. Un starp citu, Kristietības vēsturē bija viena sekta, kura teica, ka mēs jau dzīvojam debesīs. Ka mēs jau esam, ka šī jau ir tā Kristus otrā atnākšana, kas ir notikusi pasaulē. Nu, es nesaku, ka tā mums vajadzētu skatīties uz to lietu, bet es aicinu jūs vienkārši aizdomāties, ka tad, kad Jeruzālēmas templis sabruk un Jeruzālēma tika sagrauta, tas kristietībai bija, nu, kā lai jums pasaka, tas nebija viņas ziedu laiks, protams, nu, tā nevarētu teikt, bet Nu, tas bija viņas tāds, tas bija tas brīdis, kad atklājās, kas viņa patiesībā ir un kāda ir viņas patiesā vieta nākotnē. Esiet nomodā, jūs nezināt, kurā dienā jūsu kungs nāks. Vai ne? Bet saprotiet, ja saimnieks zinātu, kurā stundā zaglis nāk, viņš palikt nomodā, tāpat arī esiet jūs nomodā. Rūpējieties par to, kas jums ir uzticēts, jo tā cilvēka dēla atnākšana. Ir tas brīdis, kad, kuru, teiksim tā, neviens negaida, jo neliekās reāli, ka kaut kas tāds mums notika. Goda vārds, ebrejiem nelikās reāli, ka templis varētu sagrūt un nākotni varētu piederēt krustā sistēm un tiem dažiem trakajiem, kas viņam sako. Tas viss izskatījās pilnīgi otrā. Tiem nav nākotnes. Nākotni ir mums. Un tāpēc es saku, esiet nomodā. Un tieši tāpat tas ir, domājot par šodienu, un tāpat tas ir, domājot par nākotni. Mums ir jābūt visu laiku ar vērību, lai mēs redzam, kas patiesībā notiek. Pabeigsim nodaļu, es ļoti atvainojos. Kurš tad ir tas uzticamais un saprātīgais kalps, ko kungs iecels par saviem kalpotājiem izdalītiem barību laikā? Kā tad, kurš ir tas, kurš... ir spējīgs par to ganāmo pulku rūpēties. Laimīgs ir tas kalps, kuru kungs atnācis atradīs tā daram, proti rūpējamies par savu ganāmo pulku. Patiesi, es jums saku, viņš to iecels pārvaldīt visu savu īpašumu. Tātad viņš saka, mūsu galvenais uzdevums šobrīd ir rūpēties vienam par otru un tātad būt gataviem, vienmēr būt gataviem ar to vēstu, kas mums ir uzticēts darboties. Un 48. Pants, to es gribu vienkārši paspēt izstāstīt. Bet ja ļauns kalps vai ļaunais kalps sacīs savā sirdī mans kungs kavējas nākt un sāks sist savus līdzbiedrus un ēdīs un dzers ar plītniekiem, nu tā tad iekļausies tajā vecajā sistēmā, tad ir ļoti interesanti, sitīs tos savus līdzbiedrus, tad šī kunga kalps nāks tajā dienā, kad tas negaidīs, un tajā stundā,
ka tas nezinās, un pāršķels viņa pušu un liks viņa daļu ar liekuļiem. Tur būs vaimanas un zobu griešu. Tā tad jūs varat paši pēc tam pārlasīt, bet tā īsā versija, ko es gribu jums paspēt pateikt, ir nodaļa noslēdzas ar to, ka tā tad Jēzus saka, ka Dievs ir devis mums uzdevumu rūpēties par savu ganāmo pulku. Tie, kuri rūpējas, tie, kuriem tas ir pats svarīgākais, tie dara labu lietu. Un tiem Dievs var tikai sacīt, ka tava vara un tava ietekme būs aizvien lielāka. Tie, kuri padodas ļaunumam, kuri sāk tur viens otrus ist, kuri sāk tātad ņemt to zobenu rokās un iekļaujās tajā narratīvā, kas notiek? Tie piedzīvo, ka kunga kalps tiek pārsteigts kungam ierodoties. Un kas notiek, kad viņš ierodās? 51. pants, un pāršķels viņu pušu, un liks viņa daļu ar liekuļiem, tur būs vaimans un zobu griešana. Latviešu bībeles tulkotāji berzē rokas. Nu tā tad, viņš atnāks un vienkārši žņaks. Ā, tu atļāvies sist savus līdzbiedrus, es tev pārcērtu pušu. Un dodu daļu ar liekuļiem. Tas pāršķelt pušu nozīmē atklāt, parādīt, atsekt. Tā kā tas ebreju vēstulē minētais zobens, kas spiežas dziļi iekšā un pāršķeļ prātu un sirdi un smadzenes un visu un atklāja, kas tur īstenībā notiek. Parāda to liekulību. Parāda, ka tu esi pie tiem, kas nav pa īstam. Un kā tas notiek? Tas notiek, ka pats Dievs iejaucas. Viņam nākot, viņam iejaucoties, atklājas patiesību. Tas zaļojošais koks ir patiesībā nokaltas. Tā reliģiskā sistēma, kura it kā runā par mīlestību, patiesībā to. Un tad, kad tas atklājas, iet vaļā Elle. Tur būs vaimanas un zobu griešana. Atcerieties, kā mēs runājam. Elle ir situācija, kad viens otru cilvēki vienkārši grib iznīcināt. Un tas ir tas, kas notika Jeruzalemes gadījumā. Tātad dzer un plītē, latviešu tulkojumu vārdiem sakot, nu respektīvi braucam uz priekšu, nepamanam, ka tuvojamies katastrofa. Un tad, kad tā katastrofa pienāk, tad pēkšņi, jā, tad pāršķiļās visus pusi, tu redzi, kas īstenībā iekšā ir, iekšiņa ir sapuvusi. Ārējais kaps ir balts, bet iekšā ir mirušie. Un kur ir mirušie, tur salsās ērģi. Un tur iet vaļā vaimanas un zobu griešana. Respektīvi iet vaļā Elle. Un tāpēc es saku, esiet uzmanīgi. Mēs nerunājam par sīkumiem. Mēs runājam par to, kas ir dzīvības un nāves jautājums. Un labs ir tas sūtnis, eņģelis, cilvēka dēla vēstnesis, kurš nepārtraukti spēj šo fokusu saglabāt. Atcerieties pagājušo reizi, kas iztur līdz galam, kas paliek pievērstam mērķim līdz galam, tas sasniedz rezultātu. Tāpēc, nu tā, noslēdzoties gribētu, ka mēs ļoti, ļoti visu šo evaņģēliju fragmentu, visu šo nodaļu, kā jūs jūtat, mēs varam viņu ļoti spēcīgi attiecināt uz šo te tautas pieredzi. Un no tās, protams, mācīties musturi tam lielajam procesam, kam pasauli vēl tikai iet cauri. Bet tikai lūdzu, nebūsim tādi, kas mehanizēsim to, kas īstenībā ir garīgs un garīgi jāsaprot. Viens jautājums par šo laiku ienācās. Imelda raksta, labvakar no savas bērnības atceros, ka draudzē, kurai piederēja mana mamma un es ar viņu, vienā reizē draudze savā starpā runāja par pasaules apokalipsi. Saruna man izklausījās ļoti savāda. Mācītāji viņu vidū nebija. Es dažkārt domāju, vai tad, ja klāt būtu arī mācītājs, tā saruna būtu bijusi citādāk, jeb arī tajā pati garā. Cik gan liela atbildība tomēr ir mācītājiem pašam izprast rakstus un tālāk ar to izpratni sasniegt sniegt draudzē. Es jums pilnīgi piekrītu. Un es jums varu pateikt tikai savu rūkto pieredzi. Un mana rūktā pieredze ir tāda, ka ir tā kā apustuļu darbu grāmatā, es vairs neatceros to nodaļu, bet tā man ir viena no mīļākajām jaunās darības nodaļām. Tur ir stāsts par to, ka kāds etiopiešu augstmanis brauc ratos un lasa pravieša Jesējas laikam grāmatu.
Un svētais gars tātad liek Filipam, apustulim Filipam, iet līdzās, un viņš dzird, ka viņš tur skaļi lasa šo tekstu. Un viņš viņam jautā, vai tu arī saproti, ko tu lasi? Un šis te kandaks augstmanis saka, kā lai es to varētu, ja man nav neviena, kas paskaidra? Man liekas, tik ārkārtīgi interesanti. Viņš lasa šo bībeli, viņš mēģina tā kā laikam tomēr saprast taču, vai ne? Bet ja viņam pajautā, vai tu saproti, viņš saka, nu kā tad, lai es to varu, ja man nav kas to paskaidra? Un es jums varētu teikt, ka goda vārds, es arī, piemēram, kaut kādu ilgu laiku, nu kā, nu es lasu to tulkojumu, kas ir manā priekšā, turiet runa par zvaigznēm, es taču zinu, kas ir zvaigznes, turiet runa par sauli, es taču zinu, kas ir sauli, turiet runa par pasauli, es taču zinu, kas ir pasauli, par pasaules galu, es zinu, kas ir pasaules gals, es zinu pat arī, kas ir cilvēka dēls, tas ir Jēzus, viņa atnākšana, nu jā, nu visticamāk, viņš nāk, es arī to kaut kur dzirdēju, es sapratiet, es lasu, un man ir it kā skaidrs, ko es lasu. Un mēs varam diskutēt, un mēs varam runāt, tieši tā, kā jūs sakat. Bet, nākamajā brīdī jautājums, vai es tiešām saprotu. Un īstenībā man bija svarīgi, ka man daži cilvēki pateica būtisks atslēdzinājums. Un jums ir taisnība, ka mācītājiem ir milzīga atbildība. Bet es tikai jums gribētu teikt, ka nedusmojieties uz tiem, kas nezin. Jo tu vari izmācīties. Visnotaļ augstās skolās. Un tev pastāstīs drīzāk, ka, piemēram, šāda te Mata evaņģēlija 24. Nodaļa, nu tas ir tāds vēlāks kristiešu kaut kāds savārstījums, ko viņi tur atskatoties uz Jeruzālēmas nopostīšanu, ielikuši Jēzus mutē kaut kādus vārdus, vai ne? Nu, vārds sakot, nepievies tam baigo uzmanību. Nu, tas nav būtiski. Paskaties labāk tās vietas, kur viņš runā, kā vajag tur mīlēt un kā vajag piedot, un, vārds sakot, visas lielās ētiskās lietas cilvēkiem māca. Pat tu vari augstās labās skolās mācīties, un tev neizstāstīs, kā tu vari izlasīt šo tekstu tā, ka tas ir normāls teksts, ka viņš attiecās uz normālu dzīvi, ka tur ir reāli cilvēki, ka tur ir reāls lietas. Nav viņš nedz jāatmet, nedz arī jāskaidro, protams, arī tajā absolūti jocīgajā formā, kā viņš tiek bieži skaidrots. Tas var tā nebūt. Un taipašā laikā šo visu neesmu izdomājis es. Tas, protams, ir atrodams pie teologiem, dažiem teologiem, kas man ir bijuši ļoti svarīgi, kuri ir mums burtiski man pa teikumiņam, pa atslēdziņam vienā vietā, otrā vietā kaut ko atklājuši. Izrādās, nē, tas attiecās uz Jeruzālu. Izrādās, paklausies, bet vai tu esi palasījis tos praviešus, kuri runā apokaliptiskajā valodā? Ka viss šī valoda ir ņemta no tiem praviešiem, un pravieši runā par Bābeles trimdu, un tur pasaules gals nenozīmē fiziskās pasaules beigas. Tā tad varbūt arī šeit nē. Vau, cita perspektīva, tiešām jāpalas, painteresējumies, ja? Un tā pamazām tas izveidojas, un, protams, varētu teikt, no katram tas ir jāspēj atklāt, un katram tas ir jāzina, bet kopumā es teiktu, ka tāpēc es arī te veltu laiku jums un mums visiem, ka es esmu piedzīvojis, ka tad, kad man pastāsta, es sāku redzēt. Un pēc tam man īstenībā pašam rodas visādas vēl papildus foršas idejas, jā, arī kaut kādi jautājumi, neskaidrības, okei, okay, brīžiem es nevaru piekrist, man liekas, to es vēl nesaprotu, pēc kādu laiku es atkal to saprotu, bet es varu arī citiem stāstīt to, vai ne? Bet velosipēdu izgudrot no jauna nav vienkārši, teiksim tā. Un tāpēc, jā, tā ir, kā jūs pareizi sakat, mūsu kopīgā atbildība, šīs lietas vest uz prieku. Jūs to varat darīt atbalstot, nezinu, Elizēju, klausoties, šārējot, iesakot. Mums visiem vajadzētu, piemēram, piestrādāt, es to sev vairāk saku, ka šīs te mūsu studijas pārvēst kaut kādā tekstuālā veidā, lai viņas var izlasīt ātrāk, neskatoties tur 100 stundas vai ne, kas mums jau tagad video ir sakrājies un tā tālāk. Mēs varam visi līdzdarboties pie tā, lai kaut kādas idejas būtu. Un mēs pat varam to nedarīt apgalvojuma formā, ka šis ir vienīgais veids, kā tev ir jāsaprot. Jūs saprotat, ja tev iedod kaut kādu vienu veidu, tu vari pēc tam papildināt, tu vari vēl precizēt. Ja gribi, tu vari atgriezties, protams, pie vecā skaidrojuma. Bet trakums ir, ja tev neiedod vispār alternatīvu, tad tie teksti tiešām vai izmetam ārā kā kaut kādi murgaini teksti, vai arī tad tajos murgos mēs nosacīti dzīvojam. Un tad tur mums ir tas viss tā ļoti naturāli.
Tā kā tā. Nu jā, par to es varētu ļoti daudz runāt. Bet paldies jums par šo vakaru, par jūsu uzmanību, par jūsu pacietību, tīpaši tie, kas jūs te klausaties. Es sacīšu paldies tiem, kas skatījāties un bijāt klāt Facebookā, lai jums ir jauks vakars. Mēs tad no jums atvadīsimies un paliksim vēl šeit daži, kas esam Zoomā. Visu labu.